Pirmdienā G-Spots, Džilindžers kopā ar labākajām tiešsaistes spēlēm pieaugušajiem BCF kazino. Mums šodien ir 100. Raidījums jubilēja, tāpēc mums ir premium LV dzēriens Shinobu japāņu viskijs. Absolūti elegants. Un ciemos pie mums ir, lai cik tas nebūtu paradoksāli, J.J. Džilindžers. Un saruna ar mani vadīs. Dzēnieks, filozofs, žurnālists Ilmārs Šlāpiņs. Un jāatzīst, ka es šajā gadījumā esmu diezgan liels mazohists, uzaicinot Ilmāru. Es nezinu arī nevienu jautājumu, un viss ir godīgi. Un Ilmārs, kā mēs zinām, arī viens no labākajiem intervētājiem un sarunas vadītājiem. Līdz ar to man būs grūti, bet sveiks, Ilmār, prieks tev redzēt, prieks, ka atsaucies šim piedāvājumam. Sveiks, jā. Tātad 100. G-Spot raidījums. Runājam ar J.J. Džilindžeru. Un es, jāsaka, arī nezinu nevienu jautājumu. Tas labi. Jo, nu, pirmkārt, es esmu ievērojis, ka intervēt ir mazliet vieglāk, ja tu nezini, ja tu neesi iepriekš izdomājis jautājumus. Jo tad, ja tu esi izdomājis, tev nāks intervēšanas laikā viņus atcerēties vai skatīties lapiņā vai telefonā, tas novērš uzmanību no sarunas. Un es bieži esmu sevi pieķēris pie tā, ka es kādu intervēju, viņš runā, un es tajā brīdī domāju, kāds būs nākamais jautājums, kuru es tur gribēju. Un nemaz neklausos tajā, ko cilvēks runā. Bet ja tev nav izdomāti jautājumi, tad rūpīgāk klausies tajā, ko tev atbild, un mēģini tālāk no tā virzīt nākamo jautājumu. Bet vienu gan es iedomājos, nākot šurp, ka es skatos tavu raidījumu, var teikt, no paša sākuma. Un ar dažādām dalītām jūtām. Ticu. Un man liekas, ka tev būtu, es ceru, ka tev būtu interesanti par to parunāt. Jā, protams. Un es atceros, ka vienā brīdī es domāju, kas būs, ja tu man uzaicinās pie sevis savu raidījumu uz interviju, ko es varētu tādu savādāku nekā citu izdarīt. Un tad es biju izdomājis, ka es varētu runāt par tavu intervēšanas stīlu, par teviem raidījumiem, varu sakot, analizēt tevi, nevis sevi. Bet es tevi arī uzaicināju. Un lūk, tu man esi uzaicinājis tieši ar šādu gandrīz vai nulūku, un es gribētu to izmantot. Es pirms tam arī tevi uzaicināju, lai tu sēdēji šajā krēslā. Bet tu neparaksties. Tas bija pirms kādiem diviem gadiem. Uz šo raidījumu tas bija? Jā. Piedevu kurvīt man toreiz. Jā, jā, jā. Tas ir smagi. Es arī esmu saņēmis kurvīšu. Es zinu, ka tas ir smagi. Un kas ir interesanti, mēs esam samainījušies vietām. Tu sēdi intervējumā vietā un es sēžu tavā. Bet tava raidījuma attīstības gaitā tās vietas ir mainījušās. No sākuma jūs intervējāt divatā ar ievadams. Tā bija katastrofa. Bieži vien. Tad, nu, nekā personiska pret viņu. Bet tur bija kaut kas tāds, kas negāja kopā. Jūs intervējāt dažādos tempos. Viņa pārtrauc tevi, viņa pārtrauc intervējumu. Es arī. Tu arī pārtrauc viņu. Tu sāki koķetēt ar viņu nevietā un tā tālāk. Tā kā es nezinu, kā jums tur notika tās attiecības, bet man liekas, ka šis redzījums kļuva labāks, lakoniskāks, minimalistiskāks, un tieši tas ir viņa šarms šobrīd. Garas, nemontētas sarunas starp diviem cilvēkiem. Bet vienu brīdi tas izvietojums bija tāds, ka tu sēdēji otrā pusē. Nē, intervējumais sēdēji tajā pusē. Nezinu, vienkārši bija citas stāvpas. Vai citās telpās tas bija. Bet varu sakot, viņš bija tev pa kreisi. Kreisajā pusē no tevis. Un tu sēdēji tā kā centrā.
Un tur kaut kas nestrādā. Es nezinu, vai tas ir tā kā uztveres, skatītāju uztveres jautājums, no kuras puses, uz kuru virzās uzmanību, kur ir tā aktīvā, kur atbildošā puse. Bet tad, kad jūs pārsēdāties tā, kā mēs sēžam šobrīd, es ievēroju, ka stipri uzlabojos tas. Nomaiņām telpu. Balzām bars restorāns, fantastiska vieta. Acīm redzot uzreiz pareizi izvietojāmies. Jā, tas vēl nebija Balzām barā, ja, toreiz. Jā, tas bija skaidrs. Pulmanā vēl. Kura tev pašam šiet, kuras tev pašam šiet veiksmīgākās intervijas no šīm 100? Man ļoti grūti to tādā veidā izvērtēt. Labāk, sliktāks, tieši tas pats būtu saistībā, ja man prasītu, kuras manas izrādes man šķiet labākās vai mazāk labas. Man tur ir viens kriterijs tajā procesā, kā jau tu teici, es jau sākotnēji atteicos no kādām lapiņām, varbūt sākotnēji es rakstīju jautājumus pats priekš sēris. Bet tu ļoti rūpīgi gatavojies, tu biji izlasījis visu par to cilvēku. Jā, to es daru līdz šim brīdim. Bet tad es vienā brīdī sapratu, ka es pat neformulēšu tos jautājumus, jo tad ir, tu saskaries tieši ar to pašu momentu, kad tu mēģini atcerēties tos jautājumus. Tas, ko tu teici sākumā, ka tu jau domā par nākamo jautājumu. Ja? Jā, bija sākumā šāda problēma un man bija bažas, tāpēc man vienam bija biški bailes, tāpēc uzaicināju Ievu. Man bija drošāk, jo es iegāju tādā teritorijā, kurā es nekad neesmu bijis. Parasti es otrā pusē, un līdz ar to man bija drošāk ar Ievu. Pamazām mēs tur laikam kā tu pareizi iemanīji nevisai sapratāmies, un gudīgi sakot, man vienam patīk labāk to darīt, jo es saprotu, kur tā doma iet, un pats kaut kā tam pieslēdzos. Bet kas pats svarīgākais, kas man šeit, kāpēc man tas sagādā prieku un baudu un gandarījumu, kas var runāt ar cilvēkiem un ka man nav nospraus maršruts, kur tās var noies. Līdz ar to ir tā neparedzamība, kāda asociācija, kāds pateikts vārds, figniņš zin, kur viss aiziet. Un man tas rada kaut kādu adrenalīnu, kaut kādu šo šeit un tagad sajūtu, un man tas tā iepatīkās tajā visā. Šis veids, kā runāt, var arī neveiksmīgi būt, protams. Kaut gan es neatceros tādu situāciju, ka pēkšņi, ka nav par ko, nu, ka saruna apstājās. Es nezinu, vai tu esi piedzīvojis tādu situāciju, ja? Es vienmēr esmu baidījies no šīs situācijas, tad pēkšņi, ar ko paprasīt? Nu, štoperis. Nu, man īsti nav bijušas tādas situācijas, bet es nevaru pateikt, nu, ar kuru labi, ar kuru, es zinu, kad neiznāk saruna, jo saruna arī, tagad divi tango dejo, tāpat arī sarunā. Un kad nesanāk kaut kas, vai arī kadreiz, ka man varbūt drusku vairāk alkohols iedzerās, es sāku kaut kādu savu viedokli uzspiest, tas paraug tādā parāk sadursmē, savas patiesības uzspiešanā, kam arī īsti nav jēgas būtībā. Tādēļ sarunai. Es iedomājos par to duētu, nu, intervētāju duētu, ka tas ir tāds talk show formāts, kur sēž pie galda divi vadītāji, un tad viņi aicina viesus. Ja? Un tur ir tie parasti humoristiski talk show. Tur ir vajadzīgi, nu, tur tiem vadītājiem jāļauj par sevi smieties skatītājiem. Viņam jākļūst smieklīgiem. Te viens paķer uz zobu otru, te pretēji. Jūs to nespējāt, jums bija pārāk, nu, nezinu, seksualizētas, ne, negribētu teikt attiecības, bet nu, jūs nevarējāt, nevarējāt atļauties viens par otru pasmēties. Iespējams. Nu, kaut arī es pieņemu, ka līdz galam nebija izkristalizējies īstas formāts. Jo mēs nekad ne par ko nevienojamies, ne par tēmām. Katrs mēs ejam kaut kādā savā virzienā. Es tev uzdodu, piemēram, divus jautājumus un zinu, kur es vedīšu to sarunu, te brīdī Ieva uzdod, pēc no citas operas jautājuma, es vairs tur atlikt apakaļ nevaru, jo saruna jau aizgāja citur, un jā, mēs, laikam, abi gribējām baigi sarunu vadīt, un līdz ar to droši vien tā saspēle arī īsti neveidojās. Par to gatavošanos intervijām un visu iepriekšējo interviju izlasīšanu,
Es arī parasti tā cenšos darīt, protams. Un tas ļauj reizēm ļauj atbrīvoties no iespējamības, ka tu uzdod jau jautājumus, kas ir apnikuši tam cilvēkam, kuru tu intervēji. Viņš jau ir atbildējis uz tiem daudzkārt. Tas pieļauj bīstamību, ka tu sāc cilvēku tā kā konfrontēt un teikt, pirms 25 gadiem jūs intervijā teicāt to un to. Kā jūs tagad domājat? Tas, principā, arī ir garlaicīgi. Jā, bet tas reizēm ļauj aizķerties aiz kaut kādas tā cilvēka domas un saprast, kā viņš ir revolucionējis. Bet viņš jau neatcerās, ko viņš toreiz teica. Jā, bet tu viņam atgādi. Un tad viņš jūtas nēt. Kas tas tāds ir? Bet tas, ko tu saki par to, ka izlasot visu un ar to cilvēku iepazīstoties, es saprotu, ka varbūt tas jautājums, kur jau cilvēks ir atbildējis, skatītājiem ir interesants, bet man tas nav interesants. Es jau zinu uz to atbildi. Mm. Tāpēc es, būdams egoists, es rūpējos tikai par savu interesi un tāpēc izvairos no tiem jautājumiem, kuri jau ir. Es priekš sevis esmu noformulējis, ka es cenšos ka radīt komforta sajūtu intervējumajā dažādiem paņēmieniem, tā skaitā pats neveikli runājot. Nu, es tā attaisnoju sevi, ka es neveiktu runāju, lai intervējumais justos brīvāk, nu, tā kā drošāk, redz, kā viņš, cik skaisti viņš prot runāt, un es tur nemāku noformulēt jautājumu. Ka es neesmu nekāds tur pārgudrais filozofs, kurš tagad te visu zinās, bet es esmu arī tāds parasts cilvēks. Bet tā brīdī, kad tu pasaki intervējumam intervijas sākumā, ka tu esi par viņu visu izlasījis, un ka tu zini viņa interviju pirms 25 gadiem, tas dažam labam var ļaut justies nedroši. Nedroši, jā. Es varbūt oponētu... Citiem tas glaimo, droši vien. Tas ir viens, un es varbūt oponētu no tā, ka vai vienmēr ir jārada sarunu biedrām komfortablus sajūtu. Varbūt ir daži cilvēki, kuri paliek interesantāki tieši, kad viņiem ir diskomforts sarunā. Jā, jā. Kad tu uzsāc kaut kādu disputu par kaut kādām tēmām, un viņš iekarst, un viņš ar to atverās. Ir cilvēki, kas negrib diskutēt, nu, ka nepatīk, vai kas neprot diskutēt, bet viņam patīk izstāstīt stāstus. Zini, kur ir viskatastrofālākā intervija no tomām? Es tev nepajautāju. Tu teici, ka tu nevar pateikt labāko, bet vai tu vari pateikt sliktāko interviju? Visdrīzāk tā, ka šodien ēterā iznāk ar 9. vilni. Es iemetu aksiju. Es domāju, ka visdrīzāk tā. Tā. Man ir... Es neanalizēju tā. Es neesmu redzējis nevienu interviju. Es pēc tam neesmu nevienu skatījies. Absolutlī nevienu. Tas, kas man paliek galvā, ko es jūtu, kur es kaut ko, ne, nu, kaut kur vai par daudz iedzēru, vai kaut kur aizrāvos, kaut kādu blā, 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 es piefiksēju. Bet tas nenozīmē, ka es nākamreiz nebūšu tāds pats. At kura tev šķita, kura bija katastrofālākā? Es līdz pateikšu, bet man ir nācies uz savas intervijas, pirmkārt, lasīt, pārlasīt, jo Rīgas laikā tās es pats atšiferēju, rediģēju un kārtoju. Un Satori es pats montēju lielāko daļu interviju, tā ka man nācās visu skatīties un graizīt un līmēt kopā. Es to nevarētu. Un tāpēc vienmēr izgriezu sevi visur. Ļoti daudz intervijas ir tāds, ka... Tu liec aizkadrā, balss ir tikai... Pat balss ir izgriezta ļoti daudzām, ir atstāt tikai atbildes, kas rada tādu sirreālu iespēju, bet... Līdz cilvēks pats visu laiku izdomā, uz ko viņam atbildē. Viņš ir skatītāji runā, un skatītājiem ienāk prātā tie nākamie jautājumi. Es gribēju panākt šādu efektu. Nē, mēs tādām, nu, varbūt bija kāda garlaicīgāka vai tukšāka intervija, bet, man liekas, visvairāk kļūdu tu pieļāvi intervijā ar Baratinski. Tur es vienkārši klusēju. Jā. Es tur nezinu. Tu ļāvi viņam izpausties tā, kā viņš grib, un tas bija vienkārši nebaudāmi.
Jā, tāpēc, ka es uz to brīdi jau viņu iepazinis un biju, un es sapratu, ka ir pilnīgi bezjēdzīgi kaut ko teikt, ļauju viņam pašam visu to sarunāt. Un vēl jau vairāk viņš man uzlika nosacījumu, kad nedrīkst iedzert un neatceros, laikam, arī pībēt. Jā, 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 jā. Jo viņš kā budists, tur kaut kas viņam tad ir problēmas, tad saruna nav īsti garīga. Un es viņam vienkārši ļāvu izpausties. Un man šeit, redz, saka, es pieļauju kļūdas. Man, es šādās kategorijās vispār nedomāju. Pirmkārt, tāpēc, ka mums, es nezinu, nestrādāju. Tas ir mūsu izklaide, manējā izklaide būtībā. Es runāju, ar ko gribu un kā gribu. Kāpēc tu to lietas YouTube? Es padalos. Un, ja kādam izrādās interesanti, un ja mums ir 18,7 tūkstoši sekotāji, acīm redzot, nu, kādam tas šķiet interesanti, jo man vienmēr šķita YouTube interesants bieži vien tās sārunas, kuras nav domātas skatītājiem. Es domāju, tīri egoistiski par sevi, lai man šī saruna ir interesanta. Ja man būs interesanti, varbūt vēl kādam būs interesanti, bet es nekad nedomāšu no tāda televizora viedokļa vai pareizības viedokļa. Tā kā es gribu, tā es runājos. Man nav ko sevi uzlabot. Es vienkārši cilvēks, kurš sarunājas ar interesantiem cilvēkiem, iedzeru uzpīpē. Un līdz ar to man nav šīs atskaits, ka es kaut ko analizēju. Nu, es vienalga, man gribas, lai interesantāk sarunāju. Bet, teiksim, tādā veidā analizēt kļūdas man, ja es strādātu televīzijā, var būt. Bet šis formāts man pieļauj būt tādam, kāds tu esi. Bet teātrī tu... Analizēju savu darbu pie izrādēm. Mēģināju saprast kļūdas, veiksmes. Nu, kaut kā tu to automātiski saproti, kas tev ir izdevies, kas nav izdevies, kur varēja labāk. Bet tur es netērēju... Tur es tērēju valsts naudu. Teiksim tā. Pagat jūties tur... atbildīgs par to valsts naudu? Arī, protams. Turklāt tas ir... Nu, kolektīvas sadarbības rezultāts, tas ir ļoti atšķirīgi no saruna kā tāda. Man arī bieži pārmet, ka es pārtraucu runātāju, bet es skatos, man, kas mani fascinē, tā ir tā dzīvā saruna dzīvē. Tāpēc mums nav intervijas, mums ir sarunas. Un dzīvā sarunā cilvēki pārtrauc viens otru. Arī lieto lamvārdus, arī iedzer, arī uzpīpē. Tad viss šīs opcijas, kas tev ļauj būt tā kā dzīvē un aizmirst par to, nu labi, cik jau nu var aizmirst, es aizmirstu kameras cilvēks, kas atnāk, viņš sākumā pirmās 40 minūtes, viņš kontrolē kameras. Pēc tam, ja es arī gan interesanti, tad viņš pazaudē tās kameras. Tāpēc arī tā ilgstamība sarunā bieži vien 2-3 stundas un pat bijis ir 4, tajās ir kaut kāds, nu, kaut kāda tā īstenība. Kad tu pārstāji kontrolēt, jā. Es varu piebilst, ka nu, man viedokļi labākās vai tās, kas man palikušas atmiņā vai kuras uzskatu par vērtīgākajām tavām intervijām, droši vien ir arī garākās ar Kasparu Rogu. Mm-hmm. Ar Domburu, laikam, bija jā, viena Domburu. No garākajām vai pati garākā? Pati garākā bija ar Kīviču. Tā bija divās daļās. Jā, nu, mēs ar sapratām, ka tad jau ir tu māči, jā. Nē, Kiviš bija interesants, bet es nedomāju, ka... Nē, es to negribu pieskaitīt pie labākai. Es droši vien nepārskatīšu viņus. Jautājums, ko tu gribi? Nu... Vēl divas es nosaukšu, Davai. Kas mani pārsteidz, jo es negaidīju. Nu, nevis tāpēc, ka es būtu sliktās domās par šiem cilvēkiem. Bet es nebiju redzējis tik interesantas un saturīgas sarunas ar Ēķi. Mm-hmm. Un ar Zigmāru Liepiņu. Ar Zigmāru Liepiņu, jā, tur kaut kāds... Es arī pats tur kaut kas uzšķīlās, mums kaut kā tāda saprašanās patiesība, nevar saprast, kas. Mēs ar viņu nekad neesam strādājuši kopā, jā, mēs tā pazināmies, bet tur jā, kaut kas notika tāds interesants. Es to es piefiksēju, ka tas kaut kas tur notika. Jo saruna arī var notikt, nenotikt jautājums. Nu, ko tu gribi no tās sarunas? Kas vēl bija negaidīti, te ziņā, ka mūziķi parasti nav prasmīgi runātāji un savu domu formulētāji. Ar Sokinu bija diezgan labi.
Jā, bet es saku, man... Es kaut kā ļoti egoistiski tajās sarunās domāju par sevi, par to, lai man ir interesanti, un es tiešām nedomāju te brīdī, kad es sarunājos, tas būs skatītājiem interesanti vai kā. Pēc tam es paskatos, cik ir skatīt, protams, jo vairāk, jo labāk. Bet tajā brīdī, kad ir saruna, nu godīgi, nē. Vēl viens tev niķis intervēšanas. Pēdējā laikā es to pat neesmu manījis, bet vien, nu, kaut kur pa vidu bija. Kad tu uzdod kaut kādus interesantus, bet neērts jautājumus, un intervējumais ātri atrunājas, vai arī kaut kā parāda, ka viņš negrib par to turpināt, tu uzreiz pārēji pie nākamā. Tu saki, labi, par to beidzam, tagad pie nākamā ķeramies. Lai gan tur varēja just, ka var izvilkt. Var izvilkt kaut kādu interesantu stāstu, atzīšanos. Jā, bet te ir agal par connection, par delikātumu stāsts. Ja es sajūtu, nu, ka cilvēks par to negrib runāt, tagad kļenčīt no viņa un dzīt viņu tur iekšā, ja es labi jūtu to no enerģētiski. Man tas izraisa diskomfortu pašam sevi. Tas bija, nu, pat nesenajā sarunā ar maestro. Nu, es jau tā biju drusku uzstājīgs. Tu jau gan tur mēģināji visu laiku izspiest par to dzeršanu. Jā, redzi, un tajā brīdī es jūtos arī slikti, jo cilvēks man dod saprast, es negribu par to runāt. Tagad ir jautājums. Nu, ar kādām tiesies? Tagad nē, bet tu mani izstāsti, jo es tev, tu te kaut kur mēģini aizbēgt. Tās reizēm arī daru, nevar noliekt. Bet nu, te ir tā smalkā robeža, atkal mērķis. Es gribu cilvēku kaut kur iedzīt stūrī ar kaut kādu to, ko es nojaušu, kur es varu iedzīt. Vai es gribu, lai mums ir forša saruna. Un es gribu, lai mums ir forša saruna, lai viņš neaizslēdzās. Tieši tāpēc, piemēram, pārmet man sarunā ar Lembergu, ka es tur varbūt par maziņam esmu uzbraucis. Ja, bet man nav, es neesmu Domburs, viņam ir savs stils. Man ir svarīgi, nu, nevis cilvēki iedzīt kaut kādā aizsardzībā, bet mēģināt saprast un runāt par tām lietām, kas man ir interesanti. Un ja viņš negrib par kaut kādām lietām runāt, tad jā, es eju tālāk. Tur bija tāda niansa, ka Raimonds Pauls pats pirmais pieminēja tās nepieļaujamās lietas, ko viņš bija sadarījis īsi pirms viņš pārstāja dzert. Un tur varēja aizķerties un palūkt beidzot izstāstīt, kas ir tās palietām tādām bija. Nu. Es tā un čitā, un vai tas nozīmē arī bēsilmu, tad viņš teica, ka viņš tur divas cēlienas nospēlē, trešo nevar izrādēt. Un tā, nu, ir, es saku, ir kaut kāds delikātums robežas, es neesmu kaut kāds tāds šovs, kur man par varītēm cilvēku kaut kur jāiedzen. Man ir svarīgi, lai saruna notiek, nevis radīt, kā tu pats saki, es zinu cilvēku sarunā par to, kas viņ, ko viņš negrib runāt, tas ir diskomforts, ja tu pats saki, ka tu gribi, lai cilvēks jūtās komfortā, bet kļenčījot no viņa, nē, bet kas tur tomēr bija, tu viņu dzen kaut kur tur, un līdz ar to būtībā arī viņu nedaudz aizslēdz sarunas turpinājumam. Nu, tur ir jāprot. Nē, tu jau kā mākslinieks zini, kā var panākt katarsi. Un iedzenot stūrī, protams, tu katarsi nepanāks, cilvēks aizslēgsies, bet te brīdī, kad viņš atvērsies un izstāstīs tev, neērtākās un slēptākās lietas. Viņš var gūt katars, viņš var izbaudīt šo sarunu. Bet beigās tu viņam palīdzēs. Jā, priekš tam ir nedaudz citi paņēmieni tieši tajā delikātumā un neuzspiešanā, bet uzticēšanās, ka viņš jūt, ka es viņu neapdraudu. Un tomēr mēs runājam arī, lai cik tas būtu abstrakti, par kaut kādu enerģētisko kontaktu. Tur kaut kas kaut kur notiek. Man tas joprojām ir magics, un tāpēc man beig patīk kaut gan es joprojām uztraucos pirms jebkuras sarunas. Un tas adrenalīns tāds, pirmizrādes adrenalīns ir gan vienmēr jāzīst. Lai cik varbūt es to neparādu, bet man ir. Jo nekad nezinu, kas notiks tajā sarunā.
Es ļoti bieži esmu pārbijies pirms intervēšanas. Un droši vien jā, šī izbīļa dēļ arī gadās tā, ka sarunas laikā, tīpaši publisku sarunu laikā, ja tā ir noskatūs vai ēterā, tad nu, ieslēdz kaut kāds, nu, ka tu vienkārši zaudē realitātes sajūtu, tu esi kaut kādā tādā mākonī un grūti padomāt uz priekšu. Tev ir vieglāk intervēt vai tikt intervētam? Vai tu baidies tikt intervēts? Es sākšu to, es neintervēju, ja? Es Jā. Sarunāju. Daudz reizēm pārmet, nu, tās nav intervijas, tās ir kaut kā, nu, teiksim, sadalot trīs ceturdaļas. Viesis runā vienu ceturdaļu, es arī dalos saviem kaut kādiem. Bet kaut kādas lomas jūs uzņematies, nu, tomēr jā, nosēžoties jā. Šajos krāslos? Jā, kāpēc es cenšos ļoti reiti pats dot intervijas? Tāpēc, ka es nezinu, ko es sarunāšu. Jo katreiz citā noskaņojumā, citā kaut kādā dzīves sajūtā, jo man nav tādu stabilu uzskatu par pasauli. Nu, tādu. Man ir tāds stabils viedoklis par tēmām, un es jūtos labi, es varu par to tēmu, varu par šito. Man nav, nu, nav vispār nekā tāda. Tāpēc parasti, ja es eju uz interviju, tad es eju būtībā arī, lai saprastu, o, kur es tagad atrodos. Jo man tagad būs, es būšu spiests verbalizēt, noformulēt, izlikt kaut ko, jo ikdienā es neverbalizēju, es no tā distancējos, un pēkšņi man tagad kaut kādas lietas jānosauc vārdos. Kā parasti, tad, kad es to saku, es jau uzreiz dzirdu, ka tas nav tas, ko es patiešām jūtu. Audamā, uzreiz ir šitlistē, jebkura man ir doma, ko es pasaku, intervijā ir jau audz. Nu, es jūtu, tas nav tas. Vai es nemāku varbūt ielikt to vārdos, lai tas būtu identi sajūtām, bet es redzu to atšķirību. Līdz ar to, nē, labāk vadīt sarunu. Es vairāk vai mazāk, es parasti pirms katras G-spota dienas, jo tās sarunas ir divas, trīs, četras dienas pavadu no rīta līdz vakaram ar abiem cilvēkiem, lai iepazītos. Un tad man ir kaut kādas sajūtas pašiem cilvēkiem, bieži tās sajūtas mainās, bet ja man pašam, kā šobrīd, ja, G-spots pirmdienā jāgatavojās, kā es sev sagatavošos. Man tas rada pēkšņi diskomforts. Man tā jāpaskatās savas intervijas. A, tur viens bullshit visu mūžu garumā sarunāts. Tur pat nav jēgas skatīties. Līdz ar to man uzreiz rīt ir G-spots, un es tagad negatavojos. Un man tad, es skatos futbolu. Un man tas rada kaut kādu dīvainu sajūtu. Es neesmu darbam gatavs. Nu, kā ka darbam gatavs? Par to tavu interviju nesniegšanu, tev ir arī dažkārt jautāts, kāpēc tu tā dari, un tu esi mēģinājis to pamatot. Es redzu tā, ka tur varētu būt trīs iemesli. Viens iemesls ir tas, ko tu verbalizējis, esi, ka tad, kad tu strādāji par režisoru, tev bija nu, blīvs. Es joprojām strādāju. Blīvs, ne, tev bija blīvs. Man joprojām blīvs. Mēģinājumu grafiks, un tev vienkārši nav laika domāt par kaut ko citu. Tev vajag tā kā nepiesārņot galvu ar intervijām. Un tad, kad tev beigušās, vai nāk kāda liela pirmizrāda, un pēc kuras tad būs atpūta, tad tu sniedz intervijas. Otrs iemesls ir, ka tu prasmīgi izmanto intervijas, lai marketētu sevi. Un tai nozīmē, ka prasmīgi ieturi pauzi, jo pārāk bieži sniedzot intervijas, tu vari sākt apnikt ne tikai lasītājiem un skatītājiem, bet arī tiem nedaudzajiem intervētājiem Latvijā. Šeit tu pareizi. Un tad, kad tev vajadzēs sev pievērst uzmanību, neviens tev negribēs intervēt. Bet to tu pareizi. Pa daudz nevajag, jā. Nu, trešais iemesls, jā, ka tev ir kaut kādi psiholoģiski iemesli nevēlēties. Jā, iespringst kaut kādas lietas formulēt. Un tas man nepatīk. Tas tev jādara arī kā režisoram. Un tas ir vēl tas, kas man tajā režijas darbā nepatīk. Es vairāk cenšos
Jā, man ir vienmēr besīja režisori, kuri tur bezgal gari filozofē par tēmām. Aktieris to visu neuztver. Viņam iet grausīm. Tu vari runāt bezgalīgi. Man šķiet tas viss nav neauglīgākais ceļš. Es ļoti konkrēti pasaku, ko es gribu. Konkrēti, kas tas ir un kā tam vajadzētu būt. Un, jā, man tas rada lielu diskomfortu. Un ne jau tāpēc, ka man ar to būtu kaut kādas problēmas. Es tomēr čalis no Čitonīs, ja, pa dzīvi. Bet īpaši pēdējā laikā, nu, pusotra gada laikā, divu gadu laikā, es iegāju tādā bīstamā eksperimentā ar sevi. Es noēdu sevī bija kādu pasaules uzskatu, ja nu, kaut kādu viedokļu par lietām, nu tā kā pilnīgi. Un tad tu ieeji kaut kādā drusku tukšumā un tu klausies lietas, kaut kas rezonē ar mani. Kaut kam es piekrītu, kaut kam nē, bet es neļauju kaut kādiem noārdu šobrīd jebkādu pasaules uzskatu. Nu, tu tā kā paliec tukšumā, un tad tev arī, nu, ko cilvēkiem teiks, tev arī nekā nav. Tu ej uz to diskomforta. No vienas puses diskomforta sajūta, no otras puses krutas sajūta. Jo ir skaidrs, visi līdšanie domātāji, visi pareizi, visi iebraukuši auzās. Man ir skaidrs. Neviens nav atbildējis uz jautājumiem par dzīves jēgu. Es priekš jau sapratu dzīves jēga, nu, bez jēga. Un jautājums tikai par to šeit un tagad, un tie mazie prieciņi, un tu uzdari to situāciju tādu sev, ka tev visu laiku patīk, tev ir interesanti. Tev bija dzejolis, piemēram, par to, ka cilvēks grib visu laiku būt kaut kur citur, viņš ir kaut kādā vienā situācijā, viņš grib citā situācijā, tad viņš ir tajā situācijā, viņš atkal grib citā situācijā, un tā bezgalīgi, ja, uz riņķi. Man pēdējo pusotru gadu ir sajūta, es esmu tur, kur man gribās būt. Un tā kā es esmu, man ir interesanti. Varbūt mānīgi, varbūt pie kaut kādām dzīves turbulencēm vienā brīdī būs kreš, bet patreiz ir tā forša. Un forša tieši tāpēc, ka vienā brīdī saproti, ka aizbaigi no jebkādiem priekšstatiem, no šķietamības veidot to empty sevī. Un tāpēc man, jā, ļoti psiholoģiski sarežģīti ir dot intervijas, jo es varu runāt debko. Jo man nav tādu stabīlu kaut kādu pasaules uzskatu vai vērtības sistēmas, kas droši vien ir amorāli un ciniski un nihilistiski. Es tieši gribēju, jā, kaut kā noformulēt to tavu stāvokli vai pozīciju, vai tas ir nihilisms vai agnosticisms. Bet es tagad iedomājos, mēs pirms sarunas ieminējāmies par novecošanu. Un tas, laikam, ir nepatīkamākais no ārpuses, vismaz ar novecojošiem cilvēkiem, ka viņi pārkaulojas kaut kādā viedoklī un kļūst par tādiem radikāliem konservatoriem, kas aizstāv to vienu savu viedokli. Man liekas, tas īpaši nevienam nav nācis par labu un nav paticis apkārtējiem. Tā ka šādā nozīmē, es domāju, ka tā tava pozīcija ir jauneklīga. Nu. Vai vismaz kaut kādu pretošanās tai? Pretošanās kustība. Pretošanās kustība smadzeņu pārkaļķošanai. Jo, nu, es pieļauju, kāpēc tas ir bīstams eksperiments. Jo kaut kādā brīdī tu jūties arī dumš. Jo tu esi atteicies no veiklas, vārdu, spēles, vītarošanas, stikla, krelīšu aspektā un no stabīliem uzskatiem un selektīvi neizsavācis kaut kādus argumentus par labu saviem uzskatiem. Un tad tu tā kā, nu, tu vari ar savu erudīciju spīdēt. Tas, ko es mēģinu sev izdarīt, nogalināt jebkāda veida erudīcija. Es pat lasu grāmatu šobrīd, es neatceros autors, es neatceros nosaukumus. Tas, kas palicis no jaunības, tas ir. Ne, tie varbūt atmiņas zudumi arī. Nē, vienkārši tas vairs nav svarīgi. Tāpat kā nav svarīgi filmā vairs režisoru vārdi vai aktieru vārdi, tu mēģini sakonektēt vai ar tekstu vai ar filmu, tev vairs nav svarīgi uzkraut šīs kaut kādas, uzkraut sev
nu, lai tu spīdētu ar to erudīciju. Ja? Tāpēc tas, saku, tas, kas ir bīstami un kas ir nedaudz diskomfortabli, tas, ka, ja tev nav to stabilo uzskatu, tu esi mazliet dumš. Bet lai arī esi harmonijā ar savu dumību. Tā varbūt arī brieduma pazīme. Jo, kā zināms, tikai pusaudži uzskata, ka viņi visu zina. OK. Uztaršu to kā komplimentu, bet tas ir diskomforts. Arī pat zināt, ka tu nezini, tik un tā ir priekšstats agal. Un ka gudri ir nezināt, ja? Un blā, blā, blā. Arī tas ir priekšstats, un tu arī šo neģini sevi apkarot. Un līdz ar to tas ļoti interesanti, man tas eksperiments turpinās, un man ir... Jā, tāpēc bija man diezgan provokatīvi izdomāt, ka tu atnācies ar mani sarunāties. Paši, kad ir jāiesprings formulēt, teiksim, sievietes žurnālā, es uz vieglāk uz blā, blā, blā varu izrūlēt, jā. Tu jau ar savu jautājumu man nostādīsi tādā dīvainā situācijā, ja es sākšu uz blā, blā, blā pāriet, nu... Redzi, atkal arī bišķi sākšu. Tas, ko vēl vien mēģinu es izskaust, kā tas izskatīsies no malas, vai kā es izskatīšos, redzi, bet es jau pieķeru, ja tu man jautās tā, es blā, blā, un es tobi prezentējos. Atkal, un šis ir atkal tas, ko es gribu nojaukt. Ka man jau ir papīgi, manos 57 gados man ir papīgi, ko citi par mani domā. Pak, bet taču biju uz Pāļa bazaru. Jā. Tad tev ir vienalga, ko par tevi domā skatītājs. Ja tu uzskati, ka tas ir kriterija. Nē, tas es domāju... Tam, ka tev nav arī, ko par tevi domā. Es domāju, ļoti drosmīgs solis piedzerties publiski. Sarunas laikā. Tas pats smieklīgākais, ka tur 250 gramdī. Vienkārši salauzt saprāts, un, ja reiz tu esi aizgājis, tad skaidrs, ka jāuztais tā, lai ir visvairāk, bet reāls, tad bija nedēļa dzēris, nu kādi 4 promilis, nu ka man, tur labi 1.04 bija. Es tagad lasu Ivaškeviča grāmatu, tad jūs Tomas Mūrs. Tu lasi latviski? Nē, sievas grāmatas vēl daži. Man liekas, tev varētu būt interesanti, tīpaši tava topošā romānu sakarā. Jā, nemaldos. Tur ir galvenais varonis ir rakstnieks, kurš dzīvo rakstnieku rezidencē. Un vienā brīdī pēc, cik tur, 6 mēnešu vai 3 mēnešu periodu, viņam tā rezidences saimniece pārmet, ka nu, viņš ir izdzēris 57 pudeles Hennessy. Ka šo laiku. Pēc cik ilga laika? Pēc kaut kādiem tur, viņš saka tā, nu, rēķināt. 57 pudeles uz to periodu, ko es te esmu pavadījis, tas ir tik un tik litri mēnesī, tas ir 133 mililitri dienā. Ko? Viņš tu... Nu? Nē, es par to alkoholu... Tas ir jauns ar mančiks, tik aiznāc. Jūs skaits jau man patīk, arī viņa tās lūgas mīņšīgi. Redzi, kas ir arī viltus priekšstats attiecībā uz mani. Es visur publiski iedzeru. Mājās es, piemēram, neiedzeru. Es nevaru sev iedomāties vakarā vienkārši ieliet visīti un iedzeršu tagad. Nav tādas opcijas, man liekas, prieši, ka man mājās iedzeru. Man tas saistās ar iešanu pasaulē. Tas, man liekas, ir interesants saruna temats. Es nezinu, es tajā gribu līst iekšā. Varam nelīst. Jo man ir otrādi. Kāpēc? Man kaut kā neinteresē publiski iedzeršana. Nu, tad mēs runājam publiski iedzeru un komunicēju. Vai tev tas ir komunikācijas paņēmiens? Vai tev alkohols atraisa mēli? Nē, nu, nē, bet man tas uzlabo noskaņojumi kaut kādās sarunās, īpaši, ja sarunas vēl varētu pretendēt kaut kādas, kā Rotterdamas ēras, man saka, saruna kā garīgas baldas avots. Jā, alkohols satuviņa caur rituālu, nu kā Platona dzīrēs. Nevis ar to, o, es nevarēju tāpat komunicēt, es varu tāpat komunicēt, bet kaut kā šis rituāla princips, kāpēc man arī patīk nu, šajās G-spot sarunās iedzēt, tāpēc, ka es jūtos
kaut kādā foršā rituālā, komfortabli. Bet ja es nevienu nesunāju, tad priekš kā man dzert. Man nav tur jautrība, man es esmu pašpietiekošs. Man tur nevajag rituālu būt pašam ar sevi. Būt pašam ar sevi man ir interesanti, es varu lasīt, es varu skatīties filmas. Man nav jāsēž un jādzer ar sevi. Iekšējo disputu kaut kādu veidojot. To es varu skaidrā arī mierīgi darīt. Nē, es nedomāju, ka ir jādzer vienam, bet vienkārši nu, ir tāda iespēja. kāpēc to neizmantot? Ir, jā. Es domāju, kāpēc man nepatīk publiski dzert. Ne jau tāpēc, ka man kāds redzētu dzeram un padomāt kaut ko sliktu. Man nepatīk tās vietas, kur cilvēki dzer. Man nepatīk piedzerušies cilvēki. Manī viņi izraisa, neteiksim, riebumu, bet nu, viņi kļūst garlaicīgi. Man šķiet, ka es pats publiski sabiedrībā iedzerot, es ļoti ātri sasniedzu to robežu, ka man negribas vairs runāt. Okay. Jā, man kaut kādā vilmaiņa vai nezinu, kas tas ir, ir pilnīgi pretēji. Es labprāt izmantoju alkoholu kaut kādām privātām vajadzībām. Nu, tīri kā, nezinu, apziņas paplašināšanas līdzekli, ja? Lai pārslēgt apziņu no vienas stāvokļa citām. Lūk, Bet es to labprāt tā daru, to, es tiešām to labprāt tā daru vienatnē nekā eju kaut kur dzert. Un tas pats, īstenībā tas pats ir ar smēķēšanu. Man ļoti nepatīk smēķēt publiskās vietās. Kāpēc? Jā, skaties uz mani ar jautājumu, kāpēc? Es nezinu. Vai tā ir bērnības trauma, kad man pieķēja fizikas skolotājs? Es stūru smēķējumu. Manu pirmo cigaretu. Man vēl ir viens aspekts tajā visā. Kaut kāds iekšējs protests pret to sabiedrības divkosību. Un es jaucu pēdas. Visur to es ir alkohola glāze. Ā, viņš jau ir nodzairies. Viņš tikai malcis vienu izrāda pēc otras, malcis kino, malcis G-spots. Un principā viņš patiesībā būtu ļoti pārsteigt, cik es dzēru. Bet es vienmēr to daru publiski. Nu, tā kā fake, sakal. Bet tagad tu atzīsties un visi zinās, ka tu īstenībā esi mazdzērājis. Tu domā, ka kāds kaut kur atzīstās par kaut ko vai kaut ko pasaka un cilvēki maina viedokli tāpēc? Dutki. Tas, diemžēl, tas tā nenotiek. Nē, viņi nodomās, ka tu tā saki, lai cilvēki padomātu, ka tu maz dzer īstenībā, tu dzer daudz vairāk nekā viņi zina. Tādā veidā arī vēl pataisnojos. Jā. Jā, tas dumi. Sanāk dumi. Bet godīgi. Tas drusku izklāsās pēc... nezinu, kāpēc... Pītera Pena? Nē, tas... Tu esi skatījies Pītera Pena tagad? Krimo, jā. Jā? Un? Slikti? Salīdzinot ar 5-6 viņa iepriekšām izrādēm, kuras esmu redzējis. Nu, šitā vājākā. Jā? Un man pat ir sajūta, kāpēc, jo tāpēc, ka viņam šķiet, ka Latvijā īsti viņa štučkas nezinu, tāpēc viņš var izmantot savus iepriekš sastrādātās, ko viņš taisīja Krievijā un tā tālāk. Viņš šeit var visu to salikt, jo mēs it kā nezinām, nu, izņemot teatrāļus. Par tā publika nezinu. Un līdz ar to... Jā, tāpēc, ka savukārt tas, kas viņam ir foršs, tik... ekstrēms formām. Jā, tas par tevi publika arī nevisai patika. Kaut gan šoreiz tas nav arī veiksmīgi. Un plus šeit vēl tā tēma par to, kā nogalinam, nu kā Eiropa nogalina Krievu kultūru. Nu, kancelēt. Ar to Puškinu izspēlēt, kā mēs te esam novākoši Puškinu pieminekļus un vietā tādus pastulbu Raini palaižam, ka tas, kas mums paliek, nu tā viņš to pasniedz. Un tas ļoti viegli lasās, kā Eiropa noguna Dantes, francūzis, un tad tas krievu teksts no skatuves šobrīd Puškina. Pat es to kā provokāciju normāli uzskatu, ir ok, bet pat man kaut kāds sajūta, nu tu kaut kā baigi klaitu, man tagad liec acīs, kādi jūs sušķi jūs nogalnat.
negrib to. Varbūt viņš grib triggerēt tieši šo te triggerē, un sajūtu. Tas ir labi, tas man arī izraisa pārdomas. Jo es pats sev cenzēju, es saku, es jau kaut kad stāstīju kaut kādās Itālijā pludmalē, kad es eju peldēt. Nu, tā kā es lasu tikai rietumu literatūru, krievu valodā, moderno, ja. Kur tu viņu dabūsi šobrīd? Es laiku pasūtu. Joprojām. No Krievijas. Es esmu tas, kurš turpina sadarboties ar Krieviju, maksāt Krievijai naudu, jā. Jā, un nu, viņiem tas tirgus plašs, un viņi seko kaut kādām visiem jaunumiem. Latviešu valodā tas vienkārši gadījuma raksturs, kaut ko izķer kaut kur. Nu, lūk, un es eju pēlēties, un es ap vielīti aizklāju to grāmatu, lai citi neredz, ka tur ir Krievu virsraksts. Liekas, kāpēc, bet es to daru. Un man par to ir bišķi nērti, par to, ka man ir nērti. Jo valodē nav nekādu sakara būtībā ar kaut kādām politiskām peripetijām. Nu, ir un nav. Tīpaši viņam vērā to, ka tieši krievu valoda ir tas bāzes elements, ko Putina Krievija vai Kremlis izmanto. Izplatot to krievu pasaules ideju. Visi, kas runā krieviski, kas lasa krievu grāmatas, visā pasaulē ir mūsēji, nu viņēji, un mums viņi ir jāaizstāv. Tā, nu... Redz, mēs tur ļoti precīzi tagad noformulēju. Ja kāds kaut ko tā pasaka, tas nenozīmē, ka tas tā arī... Jā, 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 jā. Kā tu pats teici, ja es pasaku, ka es ļoti maz principā reāli dzīvē dzēru, tad... Nav nevienam jādomā, ka tas tā tiešām ir. Un šis arī ir tas pats. Un ja mēs atceramies, nu, kā tā pati impērija Krievija savulaik lepojās to, ka viņi runā franču valodā. Ja mēs atceramies senāk, tas bija smalu. Tu domā, viņi lepojās? Viņi lepojās, viņi pat salīdzinoši slikti runāja tur tajos laikos. Tas viņiem bija tieši lepnums, ka mēs komunicējam franču valodā. Nu labi. Un krievu valoda bija pat tāda otršķirīga. Jā, jā. Un tad jau tā impērija arī radās, tajos laikos. Nē, nu šādi procesi jau ir visur, kur un visā pasaulē bijuši dažādos laikos. Sākot ar karklu vāciešiem, vai tagad jaunieši runā angliski. Es nedomāju, ka viņi automātiski uzskata, ka latviešu valoda ir zemāka vai mazāk cienīga. Vienkārši tur ir citas kaut kādas sfēras, kurās runā vienā, kurās citā valodā. Un ir svarīgi runāt tajā valodā, ja tad tu esi. Diemžēl arī tev ir lielākas iespējas. Jā, bet arī tāds attīstās. Tāda ir evolūcija valoda. Kad man mēģina tagad iestāstīt, ka par to saļveru un lidrobotiem, nevis droniem. Ja? Nu, priekš kam tur sēž kaut kādas tantes un onkuļi savā kabinetā? Davai, ka šito nosauksim tā. Nu, tā valoda nedzīvo. Nē, arī tā dzīvo. Nu. Bet tā ir mākslīgi izveidots. Man jau tā šķiet, latvieši ir īpaši ar kaut kādu neskaitāmu komatu lietošanu. Jā. Tas ir, kur kādam kādreiz ir iegājis tāds pizdzēts galvā, ka viņš ir izdomājis tik nenormāli sarežģītu schēmu ar tiem mazajiem komatiņiem. Un pēc tam gadu desmitiem visiem čakarē galvu ar to. Ieskaitot mani. Es lieku apmēram uz intuīciju komatus, un es nekad nejūtos par to slikti. Visbiežāk, es kā redaktors varu pateikt, visbiežāk liekas komats ir sliktāks nekā izlaists komats. Jo? Jo tas rada vairāk mulsuma un iespēju par to, ka, nu, ka tu neproti lietot valodu. Piedod, vēl maza reprīze. Man ir doma, un tur, kur te vajag iepauzēt, tur es ielieku. Nu, komats ir navigātors. Es saprotu, jā. Bet man nevajag kaut kādu oficiālo navigāciju, man ir manas valodas navigācija. Piemēram, aktēriem es vispār aizliedzu brīžiem uz pieturzīmēm skatīties. Jo tās pieturzīmes rada kaut kādu samākslotu valodas veidu. Paga, bet tas dramaturgs rakstot, viņš ir ielicis tur komātu tieši domājot par to pauzītu vai domas nomaiņu. Dramaturgi ir līdzeklis izrādes radīšanai, tikai līdzeklis. Okay.
Jo nekad tur nevar uztaisīt izraudi, kā dramaturgs to domājas. Nekad neielīdīšu tavā galvā vai Šekspīra galvā. Līdz ar to tās, jebkurā gadījumā būs mana interpretācija par to, ko tu esi domājis vai Šekspīrs domājis. Tas ir neizbēgami viņa avā. Absolutely. Piedod, bet to, tur kaut kas cits tev bija jau uzvirmojis. Par tiem kamatiem pabeidzot, es nu pat iztulkoju vienu grāmatu, ko ir sarakstīts ar citu dramaturgs, scenārists, viņš ir Hollywood scenārists, viņš ir taisījis seriālus, Office, Good Place. Office, es zinu. Un citu, nu, Officeam viņš bija līdzautors, nu, tā ir amerikāņu versija. Uh-huh. Un The Good Place viņš bija autors. Viņš ir sarakstījis grāmatu par ētikas filozofiju. Kā būt perfektam. Un tā bija pirmā reize manā tulkotāja karjerā, kad angļu tekstā ir vairāk komatu, nekā man latviešu tekstā ir jāliek. Nopietni. Jā, viņš reāli lietoja komatus kā emocionāls izteiksmes līdzekļus. Lūk, tas man der. Viņš lietoja arī daudzpunkts, domzīmes un slīprakstu. Lūk, tāpēc, ka valoda ir subjektīva. Ar objektīvām pazīmēm, lai mēs vispār varētu par kaut ko vienoties. Nu, pierakstīt valodu ir mazāk subjektīva nekā runāt valodu vai domāt valodu. Jā, teiksim, mans nākamais tas mērķis uzrakstīt līdz galam romānu, kur es diezgan jau iesācis. Un es labi saprotu, ka es veidoju nepareizu teikuma konstrukciju attiecībā pret latviešu valodu, bet es veidoju pareizu teikuma konstrukciju, kādā secībā informācija jānāk. Un tās man šķiet svarīgāk Jā. Nekā pareizu konstrukciju latviešu valodā uztaisīt. Tāpēc tas būs manā valodā romāns. Bet vārdiņi būs saprotami. Par krievu valodu mēs vēl nepabeidzām, es gribēju piebilst, es vēroju ar interesi arī savu attieksmi pret krievu kultūru šobrīd. Un man nav nekādu tādu vēlmi publiski paust, kaut kādu nosodījumu vai atteikšanos vai kancelēšanu, bet es esmu pamanījis, ka mani mazāk interesē. Krievu rakstnieki vispār neinteresē šobrīd. Es no viņiem arī... Iznāk jauns Sarokins, jauns Piļēvins, un es saprotu, ka... Negribās. Sorry, pat tie ir ļoti labi. Un pareizajā, pareizajā pusē esošie un Kremli atmaskojošie. Mani vairs neinteresē. Es arī mašīnā, ja man rādžiņā pēkšķi saka krievis kanādi, es reiz pārslēdu. Pat pofīgi. Vai tur ir zemfīra, tie, kas, kā tu saki, pareizajā pusē, es arī uzreiz pārslēdzu. Es negribu. Pēdējais, kas man aizkustināja pa īstam uz ilgu laiku, kur es ļoti daudz noklausījos īsā brīdī, bija tas Oksimorons jaunais albums, pēdējais albums. Kād? Oksimorons, tas krievu repers. Oh, jā. Tas bija garš, daudzveidīgs, pilns ar, nu tas viņa teksts vienkārši, viņa var... dalīt to repa tekstu pa minūtēm, pa sekundēm un analizēt katru vārdu, kā viņš sapins kopā. Viņam taču ir Londonas augstskola filoloģija. Angļu filoloģija. Nu jā, tā ka viņa piedarība krievu kultūrai, nē, nu viņa ir noteikti, bet nosacīta. Nu, kaut kas šobrīd tas backgrounds ir sakāpināts, kāpēc negribās... Es, piemēram, arī to, kas tagad, nu, beigot tur ažiotāžu izraisītu Slaupacenā seriāls. Es noskatījos tikai tāpēc, ka man 11-gadīgā meita noskatījās, un viņai bija viedoklis. Un kur viņa redzēja? Internetos viņa māk atrast visu. Un es nevarēju viņai oponēt. Un man jau bija tāds priekšsats, tas nav jāskatās, tas figņa.
Bet es noskatījos un jāatzīst, ka tam nav nekāds sakara nu, ar visām tam propagandām, bet tas kā fenomens ir interesanti un no mākslas viedokļa man šķita interesanti un labi uzrakstīts un labi nospēlēts. Kam nekāda sakara būtībā nav ar to, kas šodien rodēja. Un man jāatzīst bija sev, ka es jūtu no gūtu gandrību. Saki, ka labs kā produkcija. Jāps. Es nezinu, kurā brīdī saņemšos noskatīties to jauno Meistaru un Margariņu. Jā, es par to pašu. Bet tur tas tagad ir Amerikā. Viņš ir amerikāns, tas režisors. Viņš jau ir piedzimis Amerikā, jā. Nu jā, līdz ar to. Tas nezinu skatājis no. Un arī Ciganaus aktieris. Tomēr, nu, bija paudis diezgan krasu pretkara pozīciju sākumā. Pēc tam viņš mazliet pieklusa. Tā ka, es nezinu, jā, es, nu, Lielīts jau tiek ļoti. Beidzot pirmais blockbusteris, pirmais reāli, nu, aizraujošais un interesantais Bulgakova ekranizējums un tā tālāk. Es paskatījos dažas, jā, nu, analīzes par šo filmu. Bet no es cenšos, lai man nesabojā viedokli. Neskatīties. Analīzes neskatīties. Tas interesanti, man šajā ziņā ir pilnīgi arī pretēja psiholoģija. Man ļoti patīk zināt pirms mākslas darba. Nopietni, tev tā kā gribi būt sagatavots? Jā. Tam, ko tu redzi? Mani pilnīgi nebiedē spoileri, ka man izstāsta, kurš ir Slepkava. Es esmu sevi pieķēris pie tā, ka es pati, nu, ja man ir digitāla tā filma noskatāma, ka es pati uz priekšu paskatos beigas. Nu kā tā? Es pat grāmatā mēdz atšķirt beigas, pirms es pabeidzu lasīt. Pazīstu vienu beigu, kur arī tāpat viņa jāzina beigās, kas ir. Manai mātei bija tāpat. Bet tad tu sev apdāli tādā veidā. Nē, es uzskatu, ka es tieši otrādi es iegūstu vairāk, jo es zinu, ko sagaidīt, es tam sagatavojos, un es pamanu tās lietas, ko es citādi nebūtu pamanījis. Es pamanu, kā tiek runāts jau, nu, ka jau ir kaut kādi mājieni iepriekš par to, kā beigsies, vai kurš tur ir sliktais. Man tas ir daudz interesantāk. Tas būtu tā kā anekdoti. Tu zini, kā, ar ko tā anekdota beigsies, kur tas sāls man tagad klausīsies tikai, kā es tev to stāstu. Vai man izdosies to pastāstīt, vai neizdosies. Tā, lai tev ir interesanti, kaut gan tu zini, ar ko tā anekdota beigsies. Man tas mulsina nedaudz. Es domāju, es esmu dzirdējis kādu anekdotu stāstītāju, kurš man reāli pārsteigtu ar nobeigumu. Tu pats saliek, tur man šķiet veseli anekdotu grāmatu uzrakstīt. rakstot anekdotus, sacerot anekdotu, bez šobām tu sāc ar beigām. Ar atrisinājumu tu uzrakstīt atrisinājumu. Tad un tad tu sāk piedomā, kā to kā līdz tam novest. Man ir kaut kāds baigais aizspriedums pret anekdotēm. Es nezinu, kāpēc tas man tā ietriecās. Es nezinu, kurš to pateica. Diemžēl nevaru sadzīt pēdas, bet man baigi iedzināt. Kad cilvēkam nav doma, tad viņš apmainās ar anekdotēm vai kārtīm. Un es vairs nevaru sadzīt, kurš to pateica. To es neizdomāju pats. Un man tā sajūta ir. Es esmu bieži pieredzējis tādu situāciju, kam paši, ka pēkšņi nerosās kaut kāda doma, un pēkšņi viens neizturējis to mirkļa kaut kādu klusumu. O, anekdoti atcerējos, jā. Un tas aizved sarunu no kaut kādas sarunas notikšanas, aizved pēc tam kaut kur citur, nedod Dievs vēl viens atcerējusies anekdoti, un tajā brīdī viss vakars beidzies. Tad, kad kompānijā nonākuši šīs kaujas takas atcerēties, kā kādreiz bija, un sāk birt viens par otru šie stāsti, jo visi grib tagad pastāstīt, jo uzgājuši šīs takas, tajā brīdī vairs tik ļoti grūti ir atgriezties apakaļ kaut kādā nu, es nezinu, saturīgā, kaut cik domājošā sarunā, viss tajā brīdī tikai griežam tās atmiņas. Man tajā brīdī vienmēr Es
iedomājos, ka tā ir viena tāda lieta, jā, ko es arī par sevi esmu pieķēris. Sevi darām tā, kā man pēc tam liekas, ka nevajag tā darīt. Nu, ka es stāstu kaut kādu, kas ar mani bija noticis tad un tad. Tiksim, darbā. Ir darbā kaut kāda situācija, kur risinājums. Un es saku, pirms 15 gadiem tur un tur mēs darījām tā un tā. Un tad es domāju, nē, tas noteikti kaitina tos pārējos cilvēkus. Viss atkarīgs no konteksta. Ja, teiksim, mūsu ikdiena režijas darbā ar aktieriem, ir kaut kāda situācija, aktieri kaut ko atcerās līdzīgi no savas dzīves, tu kaut ko liec priekšā no savas dzīves, tas palīdz to situāciju kaut kā risināt. Viss no konteksta tomēr atkarīgs. Nē, darbā ar aktieriem un dzīves situācijām tas var būt viens konkrēts tehnisks paņēmiens, kā strādāt ar izrādu, vai ne? Jā, jo tu kaut kādu sadomātu dramaturģijas situāciju, kur mums ir dramaturgs iedevis, mēs mēģinām nu, atrast dzīvē kaut ko līdzīgu. Un tad no tiem stāstiem mēs saprotam, ka tas arī tā dzīvē notiek, ne tikai dramaturgs, nu, katram ir kaut kāds piemērs. Bet tas, kas man vēl nogalina, principā man patīk, bet tas dod ļoti maz laiku cilvēkam. Kad cilvēks tas sāk stāstīt sapņus, šeit es dodu 26 sekundes. Ja 26 sekundēs, nu, 3-4 teikumos uzskicēji pašu sāli, ir okay. Ja tu sāks gari un plaši stāstīt, tā kā Freida grāmatās, vai Junga, kur viņi aprakst tos sapņus, ko tie klienti, ja saucamie, vai pacienti stāsta, visi tur ir beigas. Tajā brīdī to interesi ir tik sarežģīti nu, man uzturēt. Man liekas, tas ir tāds būtisks elements, kā noteikti vai attiecības nu, ar partneri seksuālo vai dzīves partneri, vai viņām ir nākotne. Nu, ja tu izstāsti savu sapni tam otram cilvēkam, un ja viņš noklausās ar interesi, tad tur kaut kas var notikt. Ja nē, ja viņu tas neinteresē, tad mūc. Nu, bēdz, ja tu tagad baigi gari detalizēt stāstīs sapni. Nu, tā ir mīlestība, jā. Klausīties, ko tavs mīļotais ir nosapņojis. Varbūt. Nu, labi, tas esat ekstrēms paņēmiens, droši vien. Man arī garš sapnis aizvakar, bet es viņu stāstu uzreiz. Kirkoro dzīvoklis, balīte, Kirkoro paša nav dzeram. Kirkoros ierodās kaut kādu piedzērušo somu, bļaļ, trusos, kurš ir pālī, bet trusos. Un visa balīte izbeidzās, jo tas somas uztais skandālu, jo viņš grib palikt divatā ar Kirkoro, viss punkts, 26 sekundes ir. Bet es varētu vēl tur visādus apstākļus apcekot. Bet nu viss tikai sāls, tikai bum, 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 bum. Bet šajā tavā sapnī aizraujošākais jau nav Kirkoros un tas... Jautājums, kāpēc es tur atrodos? Jā. ļoti, ko tu tur dari? Ļoti vienkārši tas skandāls ar to ballīti ieplīko. Tas tev iekrita sirdī, zemapziņā. Viens, sieva aizvakar tur pa darba lietām Helsinkos. Lūk arī Somas. Somas apakšbiksēs. un beigās viss saliekās kaut kādā kopā. Un gadījumā, ja tev interesē vēl kaut kādas detaļas, tad tu man pajautāsi. Ja es redzu, viss tu man jaunas jautājumas neuzdod par to sapni, tad nu, mēs arī, es tev ātri izstāstīju, tu ātri pieņēmi zināšanu, ejam tālāk. Tā ir tāda ekstrēma bezviera un mīlestība, noklausīties sapņu un vēl pārjautāt detaļas. Kas tur īsti? Jā. Un es nezinu, kā tev, bet man tas pats attiecās, kad tu lasi romančikus. Ja man sāk garost, nu, māc, es jau gatavs nošaut to rakstnieku. Vai nu viņš var man to sapni tuk, tuk, tuk? Nē, bet tad viņš iet, un tad viņš mēģina aprakstīt, kāda tur aina vai ir, ko viņš ierauga, un viss. Un tajā brīdī jau tu saproti, ka tā nav realitāte. Līdz ar to, nu, pats kāda starpība, kā tur ainava, tu man vari stāstīt jebkādu ainavu pēc būtības. Viss tajā brīdī īsi, kodolīgi, pašu būtību. Un te jābūt paradoksālai. Sādā kādu jāgi sapnēm.
par aktieriem un dzīves pieredzi runājot, es atcerējos, faktiski tā ir anekdote, piedod. Intervijā ar Gruzdovu bija tāds brīdis, kad viņš stāsta par to, kā viņš strādā ar vienu izrādi. Un viņš nenosauc toreiz aktieru vārdā, bet tu sapratīsi. Un viņš saka, es strādāju ar to aktieru, un viņam, nu, viņam ir jāskatās uz sievieti, ko viņš mīl. Viņam jānospēlē tā mīlestība ir ar skatienu vai ar, nezinu, kādu tekstu. Un viņš nevar un nevar nospēlēt to, ka viņš viņu mīl. Un, un Gruzdovs mēģina dabūt no viņa to ārā un mēģina tā kā, nu, atceries kādu, ko tu mīli un tā tālāk un tā. Un beigās viņš saprot, ka jāpasaka tam aktierim, iedomājies par savu suni. Viņš skatās sievieti un viss ir. Jā. Tad es saprotu, ka tas ir Artus Kaimiņš. Sublimācija tas savu tā. Nē, nu, jā, ja tas ir vienīgais, ko tu esi mīlējis dzīves laikā. Vienīgais, ko tu zini par mīlestību, ir suņa skatiens. Ja tu vari pēc savu skatienu būt drošs, ka tas ir mīlestības akts no suņa pret tevi. Jo tikpat labi tas suns vienkārši tevi tā skatās, tāpēc, ka viņam vajag to dasu dabūt no tevis. Tu nevari būt drošs, kas viņam ir galvā? Nē, par suni, protams, tas ir īpašs stāsts par suņa sugas evolūciju. Kā viņi iemācījās taisīt tās apaļās acis un kucēnu skatienu. Man ir vairāk interesantāk, kā viņi iemanījās šodienā panākt to, ka cilvēki pēc viņiem sūdus vāc. Man tas liek daudz izpētes interesantāk, jo senāk tā nebija. Bet viņi iemācījās apjāt tos cilvēkus tā, ka viņi staigā viņiem pakaļ un vāc tos sūdus aiz viņiem. Un tur, man liekas, ir kaut kāds jauns, nu, kaut kāds revolucionārs tajā pieejā lietai. Tur viņiem viss cieņa. Man vēl tas, ka cilvēks priecājas, ka tas suns beidzot ir pakakājis, jo tad nu var savākt un iet mājās. Vai ne? Man šī situācija šķiet nepieņemama. Līdz ar to man arī nav suņa. Bet vai strādājot ar aktieriem pie izrādēm, tu esi atcerējies pieredzi no iepriekšējām izrādēm? Vai tu esi kādreiz aktieriem teicis, lūk, kad es tajā un tajā izrādē taisītu, un to mēs darījām tā un tā, tagad darīsim tāpat vai savādāk pilnīgi. Citādāk. Jā. Protams, ka tev ir kaut kādi savi paņēmieni. Tu var atsaukties kaut kādu savu. Nē, vai tu par to runā un stāsti aktieriem? Reizēm jā. Jo īpaši ir veiksmīgs piemērs, kādā veidā tam aktierim izdevās tik galā ar tādu un tādu situāciju, ka piemērs ir okei. Okay. Tur nav pretrunas. Jo domā, ka visu laiku jābūt tādā nevainībā, nav nekādas iepriekšējās pieredzes, to mēs saprotam, ka tas nav iespējams, visiem ir kaut kāds savs rokraksts. Man, piemēram, grūti ir. Nu, nevar teikt, ka man ir muzikālā dzirde baigi, ja? Bet es vienmēr atšķiršu, kad Mocerts ir praktiski. Jebkur no viņa simfonijām es varu pateikt, jā, Mocerts. Tad mēs jautājam, cik viņš ir oriģināls. Ja viņam, vai mēs runājam par viņu rokrakstu un stilu. Viņš teica, ah, skaidrs, Mocerts. Mēs varam teikt, viņš visu laiku pats sevi citē un pats vienu to pašu dara. Es domāju, nu, īpaši kaut kādā, sāksim to mākslā, ko es sevi nekad nebēju skaitu māksliniekiem režīt, tas kaut kas viņpus mākslas. Jā, tev kaut kāds savs stils, savs redzējums, savs, sāksim to par rokrakstu, kaut gan es to baigi neieciklējos, katrs materiāls diktē kaut kādus savus noteikumus. Ja man ir Hanana, ja, kuru tu pats tūkoji Grekava lūga savulaik, nu, es tur nelikšu bebēm iet augstpēt, kurpēc. Neizmantošu savus kaut kādus tos paņēmienus. Nē, es iešu tā lūga paģēru no manis kaut kādu to pieeju, kādu pieeju. Es iegārši ieklausos un iekšā tajā sajūtā. Tieši tik vienkārši.
Nē, nu vēl jau ir paņēmiens darīt tieši paradoksāli pretēji, mēģināt uz kaut kādiem kontrastiem. Un tu esi viens no tiem režisoriem, un sauc ir tieši pie izrādes Hanana. Tu nomainīji beigas. Par ko autors pēc tam bija pateicīgs? Bet nu, tev patīk darīt tomēr nevis tā, kā ir uzrakstīts, bet tieši pretēji. Nu, es nedēļu, ka tur pretēji. Tur tā luga nodaktēja formu, kādā es jūtu, ka to jārada. Bet, kad tu esi uztaisījis 137 izrādes, tu jau, nu, kas vēl pretēji? Ko es neesmu darījis, kurā virzienā? Es visos kaut ko darījis. Man vairs nav šī atskaits punkta, kas ir pretēji. Jo es uzreiz sameklēšu tur, tas man bija tāds. Tas tāds. Es drīzāk mēģinu aizmirst visu to. Un jaunu lugu, atkal jaunas priedze, atkal jaunas šaubas, atkal jaunu nepārliecinību. Es domāju, ka tas varbūt arī tieši ļoti vienkāršs paņēmiens, kas atvieglo darbu. Nu, ja autora remarkās rakstīts, tur, piemēram, smejas, un tu uztais tā, ka aktieris te brīdī raud. Nu, par spīti vai jā, ja tas nav pamēģinot, kā izskatīsies. Tikai tāpēc, ka mēs tagad principiāli pretēji, ka tur remarku taisīsim, kaut gan precīzāk būs, ka tiešām smējās, bet nē, es principiāli tagad uztaisīšu lau raudu. Tas arī pašmēģīgi. Jautājums, cik tā jēgai, kuras gribas ar to paust, kas ir svarīgāk, raud vai smējās? Un ja tā remarka nu, ir precīzi, kā es jūtu to situāciju, tad es neiešu tikai tāpēc, ka tur tā rakstīts pretēji un netaisīšu. Ja tas ir veiksmīgāk, ka smējā. Es varu, kā es pagriezu, ja raudu. Bet situācija nestrādā vairs ar raudāšu. Ja tur cits koncepts veidojas, ir cita jēga, cits narratīvs. Priešakā man. Man ir stāsts, es gribu šo stāstu nokomunicēt, izstāstīt. Es varu baigi muģīt, kā tas ļoti patīk jaunajiem režisoriem. Ja? Kā Nīčs saka, kult ūdeni, lai izskatās dziļāks, ja? Lai neredz, kur tur dibens. Es varu to darīt, bet man to nevajag. Es gribu nokomunicēt, izstāstīt tavu stāstu. Man vajag kaut ko tādu inovatīvu atrast tā, lai jums visiem iepērt, lai jūs nesaprotat, lai jūs domājat, tur kaut kas ir, tikai es nesapratu. Jo. Ja paskaties, man liekas, teātris vēl te ziņā ir tā kā jauna māksla, kaut gan vecāka par kino, bet teātris ir atpalicis te ziņā, ka tur vēl mēģina kaut kādu dūritenu izdomāt. Ja mēs paskatāmies modernā literatūra, kur iet, šobrīd ir klāra stāstu stāstīšana. Tas pats ar kino. Vairs neviens nemēģina tur kaut ko otrādā kadrus griezt ar kājām uz augšu. Nē, šīs mākslas ir nonākušas pie kaut kādas skaidrības. Un literatūra arī. Vairs neviena neinteresē to eksperimentu ar valodu. Nu tādi klāja eksperimenti. Un teātris vēl no tā atpaliek. Kaut gan nonāks arī turpatās. Jo cilvēkam vairs nevajag iet uz teātu, tāpēc, lai viņš skatītos, kā tu kaut kādu savu meistarību eksperimentē ar kaut kādām formām, lai man tagad, kā bieži viņi saka, audzinātu skatītāju un liktu viņam saprast, ka redz kaut kādas formas. Visi, tur arī viss ir izdomāts, tur arī vairs nekā jauno teātrī. Un tāpēc teātris arī paļubom atgriezīsies pārsvarā pamatā pie kaut kādas konvencijas. Skaidrs stāstu izstāstīšanas. Nevis tu man mēģinās apjāni, apmāni, kā es tu te vēl kaut ko iečikarēšu. Bet tev bija viena izrāde. Kā viņa saucās? Man bija daudz izrāžu. Labā tīrības sajūta? Jeps. Tā bija uzbūvēta uz to, ka aktieri spēlēja nevis pretējo, bet tā kā paralēlo darbība, tai, kas ir tekstā. Viņi saka vienu, bet dara kaut kādu metaforisku šī teksta izpausmi. Jā, nu bez izdevis. Tāpēc, diemžēl, es biju... Tas nebija radošs eksperiments, ne? Es biju parakstījies, man bija dīls toreiz ar Piziču, trīs kamerzāles taisa, ko es gribu, un tad es vienu viņa draugu Paulu Putniņa lūgu. Un es domāju, kameras taisīšu tās kamerzāles, gan jau tā ideja nobruks.
es taisīju tās kamerzāles un mēs nonācām, ka ir jātaisa tagad. Un tur tiešām aktēja taisa, bet tas ir sūds. Es saku, nē, tas ir labi, jo nevar, ja tu pieņem, ka sūds, tad to arī neuztaisīsi. Tad vēl atnāk Pauls Putiņš, saka, katrs vārds ir ģeniāls. Es īstenot viss, es man liekas, jau kaut kur džis pa to stāstīju, bet, nu, izsakot, un tad tu no tā izmismi, jo tur nav pašu stāstu. Nu, stāsts ir dumbs. Viņā nav, nu, visi cieņu Paulam Putiņam, bet, nu, tā lūga bija dumbs. Un tad caur sagriežot caur kaut kādu Ādams ģimenīti, pēkšņi, nu, kaut kas paradoksālā veidā sāk strādāt. Tieši tik vienkārši. Viņš jau man klanoties tur, jau mēģināja izteikt visas pretenzijas. Pēc tam. Pēc tam bangatā viņš jau laimīgs, jo viss izstāstīja. Tas labi beigās nominēt par labāko izrādi un viss kārtībā. Nu, es izmisu, nē, ja tas būtu labs stāsts, es nu, tā nestāstu, es stāstīju tu. Normāli. Kas priekš tevis ir labs stāsts? Un vai to, ko tu sauc par stāstu, teātra izrādē? Vai to var noformulēt vienā teikumā, tā kā ir par filmām, nu, tie īsēja? Šitā tu labi uzstāstīji, jo es nekād arī tagad attiecībā uz filmu, attiecībā uz izrādēm. Es nerakstīšu šās anotācijas, par ko ir izrādes. Un, kad man atsūta, es nelasot, saku jā. Tāpēc anotācija ir apmēram, tur tas man nav nekāds sakara ar mani. Es nedomāju, kur vienā teikumā pateikt, nu kāds stāsts ir labs stāsts. Labs stāsts manā skatījumā, es izlasu un man kaut kas šķiet. Nē, tu runā par tekstu, tu izlasi tekstu un tad tur. Bet tieši, nu stāsts tas. Nu jā. Kas tas ir? Stāsts ir teksts. Nu, līdz ar to mēs varam arī pieņemt, ka kura, nu, darbība ir teksts, seks ir teksts, kā daži, kā Batais saka, ja. Viss ir teksts. Līdz ar to man ir jautājums, šis teksts, šī loga, man uzrunā vai neuzrunā? Man ir kaut kas, kas šķiet man interesanti, nu, un kas varētu būt citiem interesanti, arī maybe. Tā man vispār lūgas nepatīk lasīt. Man šķiet, ka tas ir līdzeklis priekš kaut kam, to bišķi priekš izrādes, un līdz ar to tas nav pašpietiekošs teksts. Savukārt, ja tas nav pašpietiekošs teksts, tad man jau ir a priori garlaicīgs. Bet vai nav tā, ka tieši tās tie lūgu teksti, ko tu bieži izmantoji, nu, jaunā krievu dramaturģija? Ka tie bija... Baigi maz zinu to. Nu, labi, ar... Grekovs, nu, kaut kādu ir pa evu, kaut ko, baigi maz. Ka tie tomēr bija rakstīti jau kā teksti paši par sevi. Ka tie autori, jaunie, bieži vien autori, eksperimentāli autori, viņi īpaši necerēja, ka viņus uzvedīs. Kurš Hananas? Nu... Grekovs, kā viņš tur? Ir pajaus cerēja. Cerēja? Nu, viņš pats to darīja. A kura tad vēl es tur kaut kādas jaunos krievus? Nu, neatceros tādus. Man vislielāko baudu sagādā romānu uzlikšanu skatos. Jo tad es varu pats veidot savu dramaturģiju no romānu, paņemt tās vietas, kas man šķiet interesantas, un no tā savērpt to dramaturģiju. Tas man rada lielāku gandarījumu un baudu, nekā man tagad ir tā lūga, un man ir to kaut ko jādara. Tas ir daudz grūtāk, es pieļauju. Jo romāni bieži vien ir veidoti pavisam pēc citiem likumiem nekā... Jā, bet tāpat tur ir stāsta dramaturģija apakšā. Un es paņemot to, kas man šķiet kaut kādi atslēgas punkti, ja epizodes, kas man šķiet interesantas, es no tiem... Savērpjot to kopā, tāpat izstāst savu dramaturģiju uztais. Kā ir ar filmu uzlikšanu skatos? Tas ir tāds žanrs, kas vienu brīdi nu, bija gan tev, gan citiem režisoriem Latvijā. Un es pieļauju, ka tas labi aiziet skatītājiem. Nu, skatītājiem patīk. Iet uz filmām, kas ir uz teātra izrādēm pārtaisītas. Es domāju, ka aktieriem ir interesanti strādāt pie tām.
vienalga, vai režisors atļauj noskatīties filmu vai nē, pirms rādes. Shinobi, japāņģiskis. Bet nu. Kā ir režisoram, vai tev kā režisoram ir interesanti tur Woody Allen vai ko tu vēl tur esi pārlicis? Es vienmēr pret to diezgan kritiski izturos, jādzīst, un ja mēs paskatāmies no tām 130 pāri izrādēm, nu varbūt 4, 5 ir. Bet liels un ilgstoši rādīts, ne? Nu nē, ja tu sauc Romeo un Juliet, mēs arī varam pateikt, ka bija filma. Nu, ja mēs runājam par oriģinālu scenāriju, ja? Nevis, ka arī kinorežisori paņēmuši lūgu, teiksim. Nu, pieņemsim pēdējā vārdiņš, ja, kas ir intelektuāla komēdija, kas iet Liepājā pie izpārdotām visu laiku zālēm. Man šķiet tas materiāls interesants, bet es redzu, ka filmā no tā materiāla nu, viņi nedabū to, ko var dabūt. Tāpēc, ka filmā tev nav laika tik daudz ilgi mēģināt, tā kā man ir 2 mēneši. Līdz ar to es saprotu, ka es tos jokus un tos stāstu var uztaisīt labāk. Nu, tad būs lielāks gandarījums nekā noskatoties filmu. Ja es to varu pārspēt, un es redzu tam potenci, tad man ir interesanti. Bieži vien, ja es redzu sliktāko orientu, tad man liekas neinteresanti. Jo no vienas puses tev jau ir atslēga iedota. Tu jau redzi, kas darbojas, kas nedarbojas. Līdz ar to, tu pusi savā režisora darba, es jau tā kā nospēris kādam. Jo personāžu domāšana, veids, kā viņi uzvedās, tu var dot savas interpretācijas, bet tu jau esi ceļā. Ja tu paņem jaunu nezināmu lūgu, tu sāc no nulles. Ja tu redzi jau, kā kāds to ir izdarījis, tu jau esi kaut kur pagājis. Bišķi tālāk. To paši var teikt, kāpēc man nepatīk taisīt kaut kādas 100 reizes taisītas izrādes, tas pats stāsts par to anekdoti. Ja. Visi jau zina to anekdoti, un tagad skatīsies tikai, kā es to uzlieku. Es nepārsteigšu ar šo stāstu. Baigi man interesanti, piemēram, viesībās atnāku, un es teicu, sāku, jūs zinat šito anekdoti? Un es sāku stāstīt, viss, ka mēs zinām. Zinu nekas, es tik un tā izstāstīšu jums. Pofi, ka jūs zinat, bet es to ir tā stāstīšu. Nu, nē, nu, tajā brīdī, okei, okay, es nestāstu. Tāpēc reizēm izbrīnu režisoru, kur stāstu un stāstu. Jā, bet un runa ir tikai par to, kā. Tāpēc, kas ir skaidrs. Man tas besī. Es dažreiz esmu rīkojies pilnīgi nepieklājīgi, kad kāds izstāsta anekdoti, kuru es zinu. Es viņu rūpīgi noklausos ar interesi līdz galam. Tad es saku, nē, tur beigās bija savādāk, un es izstāstu labāku versiju. Smieklīgāk. Un iznīcina to cilvēku. Nesmuk izdarīt. Jā, es saprotu. Labi, iepībējam salta plus ar meloņu garšu. Ai, nabaga meloņas. Jā, tematiski beigas. Jā. Pēc tam nograuzīsim visu. Tā ir sarežģījuma kaut ko. Par teātri es varu runāt bezgalīgi. Nedomāju, ka tev baigi interesanti. Tu sāki saukt ciparus, un es atcerējos vēl jautājumu, ko es biju sagatavojis kaut kad iepriekš. Vai man ienāca prātā, nu, ka tas varētu būt jautājums, kas man tev jāuzdod. Runājot par G-spot ciklu. Par sieviešu vīriešu īpatsvaru. Intervējumo vai sarunu biedru starpā. Es gribēju tev pārmest, ka tu intervēji tikai vīriešus un sievietes ārkārtīgi retos gadījumos. Es paskaitīju. Katrs ceturtais redzījums. Aptuveni, nu jā, apmēram 20 vai varbūt 25 no 100 bija sievietes. Bet es atradu citu variantu, ko tev pārmest. Aicinot vīriešus, tu visbiežāk esi izvēlējies vecus un ietekmīgus. Aicinot sievietes, jauns un smukus. Kāpēc neaicini vecas un ietekmīgas sievietes? Es negribu teikt nesmukus.
bet ir ļoti daudz interesantu, vecu, ietekmīgu, runājošu sieviešu. Viss sapriekšā? Es nezinu, kāpēc es tā. Kāpēc tas tā sanāk? Varbūt tas ir uzkrītoši no malas, bet... Jā, tad tu mani noķēris kaut kādu. Nē, tas ir pirmais, ko var pārmest no mūsdienu tāda no feministu viedokļa. Nu, tieši par īpatsvaru, kāpēc tik maz tiek dots vārds. Feministu viedokļi, blīn, no, tas ir tas, kas man visvairāk besī. Un, paldies Dievam, feministas jau lēnām iet ārā no trenda. Un tagad ir womenistas, skaistas, sklītas, koptas, talantīgas, radošas. Bēbis, kurš nemēģina kļūt vīriešiem. Bet tu ievēroji savu argumentu, vai tev besī vai nebesī? Feministas besī. Reāli besī. Nu jā, bet kas tas par argumentu? Tikai tāpēc, ka tev besī. Nē, tāpēc, ka viņas kļūst agresīvas. Agresīvas ar to, es jau kaut kur teicu. Kivičs vai Gobzems nekļūst agresīvi. Vīrieši pēc savas dabas ir agresīvi, bet sievietēm tas ir ļoti nepievilcīgi. Tāpēc viņi, kāpēc viņas kļūst agresīvas? Atkal feministi. Atkal nē, subjektīvs. Tāpēc, ka viņi sāk mēģināt čurāt stāvus, nočurā sev kājas, paliek niknas. Un tad vēl viņas sāk besīties no tā, ka arī tie vīrieši sāk skatīties viņām garām, un tad viņas vēl agresīvākas paliek, un līdz ar to un viņas nepieņem visu balts. Visu pārējo, kā tu paskaties lietām, un tas man nē. Tajā ir tāda agresija. Tas nav vienkārši pasaules uzskats vai kaut kāds viedoklis par kaut ko, bet tas kļūst agresīvs. Man jau arī saistībā ar filmu pāris tādas uzmetās. Nu labi, viņām tiesības būt, bet man tiesības viņām arī skatīties tā. Man nav interesanti tādas sievietes. Man ir sievišķīgas sievietes, kuras nemēģina kļūt par vīriešiem, jo sieviete ir kaut kas vairāk par vīriešiem manā skatījumā. Kāpēc viņai gribas pazemināt, kļūt par vīrieti ar tādām pašām tiesībām? Tādā, nu, tu esi sieviete, tu nebūsi nekad vīrietis. Tas paga. Tieši tāpat kā vīrietis, nekad nebūs sieviete. Izņemot tos gadījumus, kad mēs tur par transgēdu... Ir varianti, jā. Nu, tie ir atsevišķi varianti. Bet jā, nē, es nezinu, kāpēc. Bet kādu vīrieši tev interesē? Kuriem ir nedaudz neordināra domāšana, kas atšķirās drusku no normas ar kaut kādu. Nu, ar nedaudz savdabīgu, ar nedaudz neordināra domāšana. Man vajag kaut kādu sajust. Man interesāk būs runāt ar tādu Lembergu Šleseru, nu, kuriem ir kaut kāda savu pārliecību, savu fiška, un kuri arī ej maudz. Vai to pašu Didriksoni, ja? Neskatoties uz to, viņas visu to backgroundu. Un te vēl viens ir, nu, arī tie cilvēki mums ir ļoti dažādi, un man tiešām ir ļoti interesanti, kā ar katru nodibināt kaut kādu komunikāciju, kas nevienmēr ir viegli. Ir sfēras, kurās arī pēlu. Gatavojos, es eju iekšā, un, teiksim, kad es gatavojos ar sīli, es nedēļu arhitektūras vēsturi. Pētīju reāli, lai es kaut kādas tur, nu, būtu lietas kursā, lai tēmā būtu sarunā ar viņu. Sīls ir ļoti grūts intervēšanai, viņš ir tik, nu, slīpēts un mēģina pateikt tikai kaut ko to, ko viņš grib, un neatvērties. Jā, tāpēc arī tur. Tāpēc te ir arī tas jautājums. Es negribu teikt, ka tas ir kritērijs. Cik cilvēkiem tas šķiet interesanti. Sīļa gadījumā ir pār 20 tūkstošiem. Nu, viņš ir harizmātisks. Jā, Osakins arī. Jā, bet uzreiz tu redzi, ka tās publikas publiski
publikai tas varbūt nešķiet tik interesanti, tur kaut kādi 15 tūkstoši, ja, un tāpat laikā Didriksona vau aizvaļīs tur 130 tūkstoši, kas ir tā kā ir. Bet man ir vienlīdz interesanti runāt ar Sīli, ar Osokinu, ar Didriksoni. Bet tas ir zināms pārbaudījums, kad reiz tu ir kaut kādā teritorijā. Vai tu nodibini kontaktu, vai saruna notiek, vai tu sāc braukt kaut ko virsū, ironizēt, nevajadzīgi. Labi, es tagad iebraucu auzās. Kur tu man kaut par šito, šits, jā, sievietes, gados, gudras, neordināras? Nesmukas. Nesmukas, bet... Tas it kā nebūtu tas kritērijs, man būtu kritērijs, varbūt sievietes gados nesaglabā kaut kādu neordinaritāti, saudabīgi kaut kādu domāšanu, piemēram, man neminteresē kaut kādas Lianas Langas, ja? tas vienkārši bespredzels futbols. Tik saudabīgs fenomens. Jā, bet nu, tas ir vienkārši tur vairāk, nu, tur arī no ironiski pasmaidīt, bet tas nešķiet interesanti. Un man šķiet, ka tieši sievietes ar gadiem viņas kaut kā iemanās kaut kā to visu kaut kur pieslēpt. Večiem izdodās ilgāk to uzturēt dzīvu un atraktīvu kaut kā to garu. Es nezinu, kāpēc tā ir. Tāpēc, acīm redzot, tur ir tas vecuma cenzis kaut kāds. Kā sanāk nejauši? Tu varētu papētīt šo jautājumu. Par sieviešu un vīriešu novecošanas īpatnībām, bet man šķiet, kā jau tu teici, cilvēki ļoti dažādi un ar katru kaut kā savādāk tā saruna veidojas. Man šķiet, ka ir interesanti noķert cilvēku nu, kaut kādā lūzuma momentā, krīzes brīdī. Kad viņā mainās kaut kas. Jā, šai ziņā droši vien par labu nostrādā nu, pēkšņi slāva, vai nu, tur, nezinu, pirmizrāde, vai grāmatas iznākšana. Nu, kaut kāds lūzuma brīdis cilvēku dzīvē, radošs cilvēku dzīvē vai politiķa dzīvē. Kad ar viņu kaut kas notiek, un te brīdī par viņu ir pastiprināta interese no apkārtējiem. Un tad var noķert, bet bieži vien jau tādi... lūzuma brīži vai krīzes notiek arī pilnīgi nu, parastās dzīves situācijās, vai publiski neredzamās dzīves situācijās. Jā, bet kāpēc tu saki lūzuma brīži, krīzes brīži, kad cilvēks kaut ko jaunu uzrada? Tur principā nē. Tad cilvēks atnāk un vairāk viņš ir interesēts prezentēt to, ko viņš ir uzradījis. Es neredzu tur kaut kādas lūzuma brīži tajā. Bet savukārt tad, kad ir tādi reāli eksistenciāli, krīzes brīži vai lūzuma brīži cilvēkiem, tad kā ierasts, viņi nerakstās uz publisku sarunu. Nu jā, par to es runāju. Un tā, tu jau pats esi saskāries, tu cilvēku uzaicini, viņš saka, nē, šobrīd viņš nav gatavs runāt, tas jau nav forši. Tu tā kā dabūji kurvīti, ar to arī jātiek galā. Viņš tā kā tā neuztic, un viņš to negrib. Tu tā kā gribēji, a viņš negrib. Kurš tev, prāt, no taviem sarunbiedriem džīspatā bija viss nu, neaizsargātākais, kailākais? Viss neaizsargātākais? Nu, kurš nebija saņēmies, aizslēdzies, sagatavojies, bet... Es varu pateikt, kurš bija visaizsargātākais. Nu? Tās bija Domburs. Neskatoties visu koņaciņu. Tam ļoti grūti bija. Jā, es pilnīgi... Nu, viņam treniņš tomēr. Jā, es jau beigās sāku kaut kādas druskas, lai viņi paprovocētu sarkanās līnijas, bišķi kā pāri. Vairākais tāda... Nu, cik tu vēl? Vēl kaut ko? Nu, arī izsist nevar. Bet neaizsargātākais, es domāju, nu tāds, kas pilnīgi nu, tā vaļā, es teiktu, ka tā bija magona visdrīzāk. Un tu tā kā uzreiz to sajūti enerģētiski, un tu uzreiz visu savu ironiju, skepsi un kaut kādus tādus
to uzreiz novāc vaļā, no malā, un tu saproti, nu, te viss godīgi. Un tad tu arī godīgi iet, es runā bez kaut kādām pat jobačkām, bez ironijām, špiļkām. Jā, es domāju, ka Magona, jā, vai cik tas paradoksāli nebūtu. Bet es novēroju tādu fenomenu. Es to esmu novērojis savā intervētājā darbā un pie citiem maniem kolēģiem, ka tu iemīlies cilvēkā, kuru tu intervēji. Jo tu saslēdzies tajā brīdī, nu, ja mēs līdzībās runājam kaut kādā ziņā, tas ir seks. Īpaši, ja tās enerģijas kaut kā saslēdzās, saplūst. Un tur ir kaut kas, nu, labi iemīlēties, varbūt tik skaļi neteiktu. Bet, nu, kaut kas neparasts sajūtu ziņā, jā. Nu, iemīlēties, nu, tad... Tur es laikam neesi izaudzis līdz tam līmenim ienīlēties. Nē, es turpināju satiecības ar cilvēkiem, ar kuriem tu esi, nu tā, pirmo reizi runājis. Tieši. Bet tam gribi tikt to savu vēl? Jā. Nē, nu, nav tāda baigā nepieciešamība. Nu, es jau varu neesi kaut kāds baigi, nu tāds tendēts uz baigo draudzēšanos varbūt. Varbūt ar Karīnu Račko ņemot vairāk mums bija projekts, pēc tam sākās sadarbība, varbūt. Bet būtībā nē, man ir, zini, kas drīzāk arī gatavojoties, un tev ir kaut kāda pavirša informācija par cilvēku, tad tu izdomā, tu viņu uzaicināsi uz sarunu. Un tev ir tik un tā stabils priekšstats par to cilvēku. Un jā, man bija šī diezgan gadījumīgi, kad man radikāli mainās priekšstats. Tas, ko es tur sāklausīju, sakasīju. Uz labo vai arī bijis ar slikto pusi? Principā labo. Principā es tā kā pārsteigts. Man liekas, viņš tāds un tāds. Un pēkšņi, au. Bet man tik stabils priekšstats. Kaut kāda informācijas ķēra, bet nu man skaidrs. Un tad pēkšņi viņš atnāk un to, au. Ops. Vai es tev pajautāšu, var? Labs saruna. Pag, es izstāstīšu vienu. Dē. Stāstu no savas intervēšanas pieredzes par to, ka saites izveidošanos intervēja vienu sievieti, ko es nepazinu, nezināju vispār. Nu, viņa arī nebija īpaši zināma sabiedrībā persona. Mums bija gara saruna, tumšā noslēgtā telpā, divatā. Tas bija priekš žurnālīgas laiks. Un es viņu iztaujāju par visādām intīmākajām lietām. Beigās viņu pavadīja vēl nu, uz transportu. Tas bija vēlu vakarā. Un atvadoties viņu teica, nu, ka tev nešķiet, ka mums vajadzētu pārgulēt. Un tu? Un es atbildēju, nu, es vienkārši esmu lēpnis par to. Par ko es atbildēju, es teicu, vai tad mēs to tikko neizdarījām. Nu, tik salkāni, bet man likās, ka tas bija precīzi tajā brīdī. Bet ko gribēju jautāt? Es to gribēju jautāt, kāds skaties uz to rītu pa feiko pazušanu. Es daudz nezinu. Tu daudz nezini, viņš ir tavs kolēģis. Es esmu, tomēr vēl Rīgas laikā. Es esmu ilgāk laika attālinājies. Un, nu, man ir... Nu, labi, tu zini tik, cik tu zini, kā tu to novērti? Kas tev liekas, kas tas ir? Akcija, atrakcija, šaus, izmisums, kliedziens? Es negribu, nu, tā kā stāstīt neko sliktu. Vai kaut kādas baumas. Nē, man šķiet tā, vērojot no malas un pazīstot agrāk, pazīstot viņu. Es domāju, ka viņam bija kaut kāda iecere, apzināta vai neapzināta, radīt mītu par sevi, nu, izveidot kaut ko līdzīgu,
nu, tiem mītiem, ko veidoja Piķegorskis, gan ap sevi, gan ap citiem saviem vēl agrākiem kaut kādiem kolēģiem. Nu, zini to kādu Šķērsvielas filozofiju, ja, romāniņu, kas ir tāds pilnīgi mitoloģisks stāsts par viņa bērnības vai jaunības paziņām, draugiem. Es domāju, ka šī nu, kaut kāda tāda romantizēta sajūta par to, ka varētu izveidot ar savu dzīvi, ar savu uzvedību, kaut kādu mītu, lai par tevi runātu vēl pēc tam ilgi. Nu, ka tas lielā mērā nostrādāja. Šī tāda informācijas pārpildība, pārpildītā telpā ar šādu īsa efekta atrakciju. Nu jā, sociālās medijas uzreiz sāk klai izsmiet un ņirgāties par to, kas ir noticis. Es pieļauju, ka viņam tas patīk. Kad tik runā, bet, nu nē, tas atkal cits kaut kāds arguments, kad tik runā. Bet, man liekas, tas tā bišķi par vāju tā akcija. Bet tā nav bijusi tāda no pusaudžu gadiem vēl pazīstama vēlme. Tas, kā tu nomirtu, piemēram, ka tu vienkārši pazūstu un neviens nezinātu, kur tu esi palicis. Ok, bet... Nē, es par to domāju. Esmu, bet es drīzāk pavilku tad ilgāk. Nevis nāk tā kā uzreiz kaut kādu fake anonīmu paziņojumu stāstītu, aiz izdarītu tāpēc un tāpēc. Kaut kas aizgāja ne tā, kā iecerēts, man ir sajūta. Jo, priekš viņa tik gudra džoika, nu tik primitīva akcija, man šķiet bāds rītu, tad varēja kaut ko krūtāku izdomāt. Nu, režisoru pietrūka. Jā, vai arī nepacietība. Redzu, piemēram, mūsu šis viskijs, jā. Shinobi, tas ir no Japāņu valodas pacietība. Un es domāju, nu, pavēršot to kaut kādā ilgstamībā, dodot kaut kādas nesaprotamas zīmes vai kaut kādas narratīvas. Nu, tā varēja beigo intrigu uztaisīt. Ar šādu parādīšanās kaut kur Latgales laukos ar to anonīmus masku un pastāstot, es te esmu obižojies un vāc un jūs visi muļķi. Kaut kas tur ir tik... Tas, par ko viņi paši ir ar tīro, vienmēr runā par sakrālu. Te man liekas, kaut kas tik profāns tajā visā. Pie tā, ka es ļoti rītu cienu, man ļoti patīk visu tā domāšanas gaidu. Man liekas, šeit... Čo tu pašluņi tā? Tas tā līdzīgi kā Tīronam arī izrādīja, kuru beigās noņēma. Arī rītupam izrādi neaizgāja un arī būtībā noņēmās. Un kaut kā viņiem abiem čomiem sanāca vienā laikā ar vienādi neveiksmīgi iestartai. Bet toreiz viņš bija pazudis cik? Tur pāris nedēļas, ja? Divas, trīs. Bet kopš tā brīža var par viņu kāds zin, kur viņš atrodas, ko viņš dara. Nav vairs intrigas, saproti. Nu tā, tu sēdi laukos lasi grāmatiņas, bet intriga vairs nav. Tu pats to intrigu tā kā anulēji. Nē, tur, protams, arī ir kaut kas no tās āksta pozīcijas, ko viņš manifestēja pēdējā pusgada vai gada laikā. Tas lielākais muļķis, jūs vēl lielāki. Jā. Tur tā kā tas pat konsekventi izriet. Nu, tā kā muļķis viņš arī atmasko sevi. Katrai akcijai ir kaut kāds nolūks. Pat ja tu sevi pasniedzi kā muļķis, es pārliecināts, ka nolūks bija, ka tas nostrādā citādāk. Nevis pataisno muļķis. Tas paliek tajā pašā plākstē. Pietrūka nu, kaut kādas dimensijas tā visām. Nu, jā, ir satraukums. Līdz galam netici. Man arī bija satraukums. Tieši dienu iepriekš, nu, tajā svētdienā arī bija atsūtījis uz to uzaicinājumu, uz to performansu. Varbūt es kaut ko nesaprotu.
Bet, nu, viss tā policija, jau, varbūt es kaut ko nespratu. Varbūt viss notiek tā, kā viņš ir iecerējis un būs nākamais cēliens. Un viss apgriezīsies pēcam citādāk. Man vairāk tas, kas man ir pārsteidz, ko mēs ar viņu paši esam runājuši. Kas man reāli pārsteidz, ka latviešu filozofiem nav filozofisku grāmatu. Ne viņam, ne tev ir dzējas grāmatas, bet Švajos tur raksta tik un tā kaut kādas interpretācijas. Nu, labi, mums bija kaut kāds Raudieva Mauriņa, kas tāpat no Ortegas, Gaseta un Unamunova, visi tur pārspied tikai tādā latviskā versijā. Nu, tādā šajā teritorijā tīvi, sauksim to latviskajā un latviešu olodā, nav pēdējos cik turentos gadus, tā arī nerodas kaut kāda jauna fiška, kaut kāda jauna filozofija. Tas man liekas dīvaini. It kā filozofi visu laiku izmācās, dabū diplomas. Nav. Tur varētu dažādi to skaidrot vai strīdēties pretī. Ir dažas labas grāmatas iznākušas, kas varētu uz to pretendēt, bet praktiski nav pamanītas. Ansim Zundam bija viena grāmata pirms gadiem 20. Tāda diezgan oriģināla vēstījumu, bet kas nekādi nerezonēja, neviens viņu nedz apstrīdēja, nedz turpināja. Agnesa Irbē iznākusi ir grāmata par principiālu dzīvības ētiku. Es jau uzreiz saprotu, ka tur ir ļoti konservatīvas vērtības, kas man jau... Tas, protams, ir stereotips uzreiz. Nu, tas tā kā... Es arī... Palasot viņas intervijas, man it kā ir skaidrs, aha, jā, gudra bēbe, nenoliedzami, bet... Ja es viņu arī jau, nu, priekš sevis, es viņu automātiski lieku kaut kādā plauktiņā, arī ar to saitu aizmirsu, ka viņu tur bija nosaukums. Jā. Es nezinu, kāpēc. Un tajā brīdī, kad cilvēku var ielikt plauktiņā, man uzreiz bišķiņ tā, tu esi tur, ok, tu esi tur. Satorīju tur, pēc savas aiziešanas, pirms tava, kad tu biji, tas bija ļoti interesants saits. Pēc tam ir skaidrs, te ir pie tā, ka es esmu par gejiem un visām partnerattiecībā. Bet tas kļūst kaut kādā brīdī, tu jūti to propagandu. Man jau vairs nav interesanti to lasīt. Un tad vēl kaut kādi pavirši rakstiņi, blē, blē, kaut ko tur apsaukāties par kādu filmu vai par kādu izrādi. Un tas varbūt, ka tas viss vairs nav sen lasāns. Un tas ir, jā. Es ar to gribēju tev komplimentu pateikt. Paldies, ja tavā laikā tas bija tiešām, nu, okay, saits, kurš šobrīd ir, man šķiet, jau ir nobeidzies. Ja vēl Zanders, tur reizēm Zanders, artists vecs, nu, tie ir divi, kurus vēl kaut kas tur. Nē, es neieslīgu šajā iztirzājumā par šo tēmu, bet man liekas problēma tāda, ka viņi ir samazinājuši publikāciju apjomu. Manā laikā mēs centāmies tomēr 10 publikācijas nedēļā, un tas tā kā daudz veidoja to saturu. Tagad dažādu iemeslu dēļ, arī finansiāli droši vien, jo tas kļūst, es zinu, dārgāk un, es zinu, mazāk var maksāt autoriem. Varbūt tas ir par iemeslu, bet, nu, es negribētu teikt, ka propaganda ir neinteresanta. Man vienmēr interesējas propaganda. Kā fenomens? Nu, jā. Bet nekā saturīguma objekts. Tāpēc, ka, nu, diezgan skaidrs, kā tas strādā. Man vienmēr, piemēram, attiecībā uz izrādēm, ka man stāsta kritiķi. Hei, tā izrādēja varas mehānismus parādīja. Bļaļ, kas jums nav skaidrs par varas mehānismu? Lai vēlreiz un vēlreiz skatītos, kā tas ir, nu labas patiesības. Priekš, kam jūs man tagad sāk, oh, tas ir labi parādīts, skatos, kā darbojas varas mehānis. Vai kaut kādas sociāli aktuālas lietas. Priekš, tam ir žurnālistika, priekš, tam ir aktuālie eksperti, kas par to runā. Māksla, ar to nevar konkurēt.
Tas man liekas tik pirmkārt boring, otrkārt bezjēdzīgi. Ja tas man, nu un... Manā skatījumā vispār vienīgais, par ko runā, tas ir vīriešu, sieviešu, vai vīriešu un vīriešu, vai sieviešu un sieviešu attiecības, ja grozies, kā grib, bet tikai šīs aspekts, jo, lai kā tur vispārināt vai psiholoģizēt to visu vienā plāksē, tas neiespējami, tāpēc, ka katrs ir cilvēks, lai arī es nebūtu augstās domās par cilvēkiem kā par sugu, tad tomēr tur ir kaut kas unikāls, jebkurš šī kombinācija attiecībās. Kurš nevispārinās, un tur ir kaut kāds šīs bezgala miljardu kombināciju iespējas starp sievieti, vīrieti un pārējām kombinācijām. Tas ir vienīgais, kas ir interesants manā skatījumā mākslā. Nu, ja mēs runājam par teātru vai kino, man nav interesanti skatīties, piemēram, filmas par karu. Pieteikņa Zorova Telegram kanālā paskatīties reālās bildes par karu tās stiklainās acis. Man tas jau simreiz vairāk. Nevis kaut kādas refleksijas par šo tēmu kaut kādā mākslas darbā. Tu noskatījies to Vitālija Manskas sataisīto filmiņu no Krievu karavīra filmētajiem kadriem telefonā? Nē, bet es to katru dienu skatos viņu Zorova kanālu. Es biju paņemts tieši no okupanta. Tā kā telefona, viss, ko viņš bija safilmējis pirms... Neatceros nunākšanas gustā vai nogalināšanas. Tur nebija neviena mākslīga kadra, viss bija tā kā ņemts tikai no tā, kas ir saglabājies telefona atmiņā. Bet, ne, es domāju, films par karu jau ir interesants, ne jau dēļ kaujas ainām, bet arī dēļ tām emocijām, cilvēku pārdzīvojumiem. Tā, nu, kritiskos brīžos. Es to piegrīju. Īpaši tajos brīžos, to, ko tu neredzi tajos dokumentālajos kadros, jeb telefonu kadros, tu neredzi šo momentu, kurā brīdī cilvēki, es saprotu to bezjēdzīgumu un šaubīšanos. It kā ir tas skaidrs. Arī tagad pēdējais, kas bija ņem Zorovam aizvakar, kad tu redzi, Krievu kolonija ir sabombardēta, kaut kāds lauks, kaut kāds lauka ceļš, un paši Krievi bildēja. Un tur ir viens guļ, un tās acis stiklainās, un te brīdī tev ir tā sajūta, nu tā bezjēdzīguma apjoms. Arī tiem krieviem tu guli kaut kur nekādā laukā, nekādā kaut kur ceļā, citā valstī. Par ko tu tur priekš, kam tu tur? Tu atdod savu dzīvību, tas liekas tik absurds un tik... Nu tu esi bijis, tu dienai Afganistānā, vai ne? Un arī tad tajās pašās filmās jāattiecībā uz Afganistānu. Par kaut kādu bļiņu kliņčainu kalna galu to ar tiem maģahedējiem tur karot un nolikt galvu. Par ko? Priekš kām? Es baidos aizskart kaut kādas tavas jūtas. Manas jūtas. Jā, bet vai futbolā arī nav tāpat? Dēļ kaut kādas bumbas, kas ir iesparta vārtos. Tā ir viegli, tā ir tāda rotaļa spēle, ja? Kurā dzīvību reti zaudē kaut gan arī gadās. Tieši tu teici, ka viņi ir gatavi nomirt uz laukumu. Nē, tu es nesaku to komentārs. Komentāri dēļ, es saku, es ne. Bet arī par... Kāpēc man arī nav ilūzija par cilvēku, jo ir skaidrs, nu, tie gadsimti iet, kari joprojām ir, un pat vēl vairāk un vēl gudrāk iemācās nogalināt. Lai kā man rieptos konfūcijas, teiksim, bet nu, viņš pareizi, nu, tikai lohi iet karot. Ja tu esi bišķiņ ar cilvēku saprātītu, aiziet uz to vietiņu, kur nekaro, tev nav jāatrodas tieši tajā vietiņā karot. Kaut gan es to nevarētu attiecināt šobrīd uz ukraiņiem, bet attiecībā uz latviešiem, kuri tagad trenējuši šaušanā ar automātiem, ja, lai karot ar Krieviju, tas ir, man liekas, tik lielāks absurds nav izdomājums. Paši sevi iedvesmo, kā mēs tagad ar uzkarosim, ar ko uzkarosim. Pusdienu ilgāk, priekškam, lai visus noliktu, kā vārdā. Es saprotu, ka es tagad atraušos arī no daudziem, bet kā vārdā?
šīs valsts vārdā, vienotības vārdā, vai to ārzemju īpašnieku vārdā zemes, kā vārdā? Nē, tur var ļoti... To, ka mums ir tik debili politiķi, kuri visu laiku krieviem saka, jūs sukas, vai ātrāk, ātrāk nāciet, uzbruciet, cik jūs vēl velkat garumā? Vai, noņemam vēl Maskavas nam, vēl kaut, nu kā mēs vēl jūs paģibņom, lai jūs beidzot atnāk? Jo mums jau droši vien Amerika aizstāvēs, gribēšu redzēt. Amerika pat tu redzi, kā viņa aizstāv savas bāzes. Nē, tavām šaubām var izteikt pretī nu, ļoti daudz argumentus no dažādām pozīcijām, sākot no tā, ka nacionāla valsts ir augstākā vērtība un tā ir jāaizstāv ar savām asiņām. Nu, ir pietiekami daudz cilvēku, kas tam piekritīs Latvijā. Nu, no kurienes nāk šis formulējums? Ka nacionāla valsts ir vērtīgāka par šo cilvēku dzīvībām. Jo tā palīdz saglabāt kultūru, valodu. Jā, bet ja tu iznīcini visus tos cilvēkus? Visus, nē. Ā, daži palika. Jā. Nē. Tad tam ir vajadzīga tava nacionālā valsts. Ja tu tagad noliec, teiksim, nē, nu davai visi latviešu īrieši aizgāja tagad pakarot ar krieviem, davai pusotru dienu paturējāmies, nevis pusdienu, bet visi aizgāja pusotru dienu. Neviens pat nepaspēs izšaut, tāpēc, ka viss principā notiks ar rakešu palīdzību un droniem. Nekādas, neviens, nu, viss tā trenēšanās pierukmē, viņam nav nekāda sakara karu šodien. Nē, es domāju, ļoti daudz piemēru, kad arī, nu, kad varbūt izšķiroši kaut kādas nelielas kaujas vai pāris dienu aizkavējums. Izšķiroši kam? Amerikāņi izdomās nāk palīgā? Izšķiroši rezultātam. Kādā veidā? Nu, taču... Labi, bieži vien tiek piesaukts. Somijas kā... piemērs tiek piesaukts. Bet ne, es tikai saku, es tikai par to, ka ir daudz dažādu pretargumentu. Un... Jā, bet tā vairs niec nekarā, kā toreiz Somija karoja. Diemžēl karo arī tieši tāpat kā pirms pāris tūkstošu gadiem. Tas ir, laikam, biedējošākais un interesantākais, ka no šis karš pierādījis. Pretgaisa aizsardzības, nekādas. Tobiši, kāda starpība? Jūs tur viss sežat. Davai, ir nacionāla valsts vērtīga bez cilvēkiem? Ir kaut kāda, paliek kaut kāda vērtība šajā valstī. Mums ir nacionāla valsts, nav cilvēki, jo visi ir apšauti. Kur tad ir tā ideja? Pie cik cilvēkiem mēs būtu gatavi, cik cilvēkus no nepilniem 2 miljoniem noguldīt tas šīs ir... nacionālās valsts idejas vārdā? Jā. Man liekas, ļoti interesanti un atskrubinoši ir pavērot cilvēku skaitu, nu, populācijas blīvumu kaut kādās teritorijās, to izmaiņas un ietekmi uz valsts vai šīs zemes likteņiem. Nu, klasisks piemērs ir salīdzināt Krieviju un Bangladešu. Bangladeša ir maziņa valstiņa, kurā ir vairāk iedzīvotāji nekā visā Krievijā. Vai es nezinu, nu, lai cik cīniski tas neizklausītos palestīniešu likteņus, cik šobrīd ir gājuši bojā, bet palestīnieši joprojām ir ļoti liela etniskā grupa visā pasaulē un visdažādākajās valstīs, kas dzīvo. Nu, bieži vien tam cilvēku blīvumam vai skaitam uz teritoriju nav izšķiroša nozīme. Bet es ne par to gribēju runāt, drīzāk par... Ka ir, nu, ir tāds domāšanas malts cilvēkus, ka aktīva rīcība vienmēr labāk par pasīvu. Un aizstāvēties tomēr gala rezultātā vai īslaicīgi vai ilgtermiņā ir labāk nekā padoties, kas nevienmēr, protams, ir taisnība. Un ir daudz filozofiju un mācību un kaujas mākslu, taekwondo vai aikido, ja, kas pieļauj to, ka tu padodies pretinieku sitienam. Tu tieši turpini pretinieku sitienu, nevis viņu atvairi. Un šādi tu uzvari. Nu, tas ir kaut kādā tādā līmenī. Tā mums ir palikusi Parīze. Nesagrautu.
Protams, tas ir baigi ambivalenti. Un jautājums, kā tu skaties, ko tu liec priekšā individuālo vai nacionālo. Jā, tu aizstāvēsi tur savu ģimeni, jā, bandus. Bet vai tev jāaizstāv, īpaši šobrīd Latvijā ļoti daudz ir neapmierināti ar to valsti, kāda ir izveidojusies. Vai tev jāaizstāv šāda valsts? Un te ir sākas tā dilemma, jo patiesībā tie paši politiķi, kas šobrīd vada, ja viņi tevi jau apkaro tā padās, viņi tevi apkaro. Tu pat nespēji ar viņiem karot, kur nu vēl ar Krieviju Amerikā, kaut kādu milzīgu. Amerikā pusi iedzīvotāji ir neapmierināti ar to, kāda ir viņu valsts. Es padomāju, pat tie, kas atbalsta... Tur vienmēr būs puse neapmierinātie. Tur ir divas izvēles. Un... Nē, drusku tas procents bīdās uz vienu vai otru pusi, bet šobrīd lielā daļā pasaules valstu to pierāda arī vēlēšanu rezultātu bieži vien, nu, kas ir 51-49. Vienmēr ir puse neapmierināto. Tāds ir kaut kāds, nezinu, mūsdienu demokrātijas liktenis, lāsts. Es nedomāju, ka šobrīd Latvijā ir vairāk neapmierinātu cilvēku nekā agrāk. Turklāt, kā tu formulēji ar to, kāda ir izveidojusies mūsu valsts, a kādai viņai vajadzēja būt? Droši vien mēs varam to izveidot tikai salīdzinoties ar citām valstīm, kurām apmēram līdzīga sākuma situācija bija. Ar Igauniju? Nu, Igauniju, Lietuvu. Saprotu, vai būsat maskas. Igaunija bija blakus Somija, kaut kāds paraugs, lēšiem Polija, un mēs tā palikām nekurienē. Bet nu, tas aiz matiem pielikts arguments. Tāpēc es jau sen, es piemēram par to sen nesapos. Es nekad nevēlēt, es nejūtos līdzlībnieks tajā visā pasākumā. Un šobrīd to, nu, man jau pietiekami daudz gadu, lai es vēl kaut ko ceptos, to skatos kā uz tādu spēli, ok, viņi tur tā spēlē, es spēlēju savu spēli, mēs spēlējam, pasaules spēlē savu, visu laiku karojam, vienmēr tas tā būs, tas tā ir un bija un arī turmāk arī karos. Jautājums, cik daudz, bet tas, ka karos, tas skaidrs, un karos ar vien vairāk, visi ir vien vairāk bruņojās, tam visam kaut kur jāno, kaut kā jāizmantot. Bet vai tu uzskati, ka Ukraiņiem bija jāpadodas Krievijai? Nē, bet Ukraiņi varēja nepieļaut. Ne tikai Ukraiņi, bet arī pasauli varēja to nepieļaut. Padoties droši vien, ka nē. Kādā veidā nepieļaut? Ja tu ej, nesākt visu laiku vipendrvats, mēs tagad NATO, mēs tagad mums te būs amerikāņu bāzes un galgalā amerikāņu viņiem solīja to drošību, tad, kad Ukraiņi atdeva tās kodola raketes. Līdz ar to mēs garantējam jūs drošību un tagad... Bet tajā brīdī, kad ienāk karaspēks pār robežai un tuvojas Kijevai. Tad viss. Un tagad jautājums, ko tālāk darīt ar to visu? Šobrīd vai? Jā, šobrīd. Šobrīd nav īpaši daudz variantu. Viens variants ir, davai miers, beidzam nogalināt. Nē, nav tādu variantu. Atdodam 20% teritorijas. Nav tādu variantu. Ir tāds variants. Jā. Tā ir tāds variants, ko Eiropa šobrīd klusām sāk piedāvāt. Nu, neviens vairs negrib tajā visā turpināt ieguldīt naudu. Tas ir pavisam cits jautājums. Kara laikā vienmēr būs cilvēki, kas vēlēsies tajā ieguldīt naudu. Diemžēl karš vienmēr bijis izdevīgs kādam. Jā, bet karš vienmēr beidzas. Vai ir vienu sagrā, vai ir sarunā miera. Jautājums, kādā veidā Ukraiņi var tagad atkarot tās teritorijas vai Krimu? Nekādā. Nē. Es domāju, ka vajag. Viņi var turēt uz vietas, pēc iesies ilgāk, atdodot ciemu pie ciema lēnām. Ne ar kādiem miljardiem viņi nevar nokompensēt to pārspēku dzīvā spēku. Ja tev stāsta, tad mums tas ir pirms pusotra gada Krieviem raketes, teju beigsies. Jā, ir beigušās, beidzas. Pusotru gadu ar vien vairāk un vairāk viņi lidina. Mums stāstīja, pirms pusotru gadu viņiem raketes jau beigušas. Viss izšauši. Ne, tu reaģēji vienkārši uz preses ziņā, uz virsrakstiem. Jā, bet tur jau tās
viss tas jau nav, tas jau nav tas karš, kas notiek. Jā, bet viss narratīvs jau ir par to, kādā veidā informatīvajā laukā formējās nu, situācija. Bet es padomāju par to, kas pa šiem diviem gadiem? Jā? Nepilniem. Nepilniem diviem gadiem, vai pareizāk sakot pa deviņiem, ir mainījies Ukrainas nācijas apziņa. Cik stipri tā ir mainījusies pa šo laiku? Iespējams, ka ir mainījusies, iespējams, jā, viņi ir varonīgi, viss par to nenoliedz, bet tepat laikā, kā tas ir uzrādījis to, ka civilizētā pasaule mierīgi var noskatīties Eiropā uz kaut kādu 100 000 noslapkavošanu. Un kaut ko mēs viņiem tur palīdzam, kaut ko mēs viņiem tur dodam, jā, skaļi lozingi, bet principā noskatamies. Bet kad civilizētā pasaule to nav darījusi? Es domāju, ka 21. Gadā šobrīd civilizētā pasaule var apvienoties un novērst šādas lietas. Ja grib. Ieskaitot ar tām raketēm tālās vadības. Tu tici cilvēkiem? Nē. Nē, tu tikko teici. Tobiš, ja tas nenotiek, tad par ko mēs runājam? Tad, nu, es netiesu. Viss lielākā problēma, ka arī psiholoģijā, ka mēs uzskatām, ka cilvēks ir kulturāla būtne. Cilvēks ir, ja mēs sāktu analizēt no tā, ka cilvēks ir dzīvnieks, un analizēt šo cilvēka dzīvnieka fišku psiholoģiju, mēs nonāktu tuvāk patiesībā. Mēs esam iestāstījuši, ka cilvēks ir kulturāla būtne, un izējot no šīs pozīcijas analizējam cilvēks. Bullshit. Tas pēc definīcijas. Nu, kultūra ir tas, tā ka cilvēks ir radīts. Tā kulturālākā nācija. Vācija ļoti ātri pārvērtās pa zāriem, nu, tādiem klajiem bez kaut kādas kultūras slāņa. Kas ir mainījies? Par ļoti, par ļoti izsmalcinātiem zvēriem. Bet nekas nav mainījies. Nekas nemainās. Bet es gribēju uzdot vienu jautājumu, atgriežoties vēl pie Agnes Sirbas grāmatas. Ko ne tu, ne dzēs, neesam lasījuši. Bet no sarunām, intervijām, nu pat bija viena intervija arī Latvijas Radio, kur izskanēja tēze par to, ka cilvēkam ir tiesības, cilvēks ir būtne, kurai ir tiesības, neatņemamas tiesības uz dzīvības saglabāšanu. Morāla tēze par to, ka cilvēka dzīvība atņemt nedrīkst ne pie kādiem apstākļiem. Te skaitā viņai tur ir vesela nodaļa par taisnīgu kara jautājumu, vai drīkst kara laikā nogalināt, un kāpēc tad, nu, līdz tikiem un tikiem tajā dienā, kad beidzas karš, drīkst nogalināt, un pēc tam vairs nedrīkst, kas tur mainās. Visi šie sarežģītie ētikas jautājumi. Bet tad viņa izteica vienu dīvainu tēzi, turklāt būdam veģetārieti, ja nemaldos vegāni, un dzīvnieku tiesība aizstāve, un arī grāmatā viņa runā par dzīvnieku tiesībām uz dzīvību. Viņa tomēr pateica, ka, lai arī dzīvnieku nogalināšana nav morāli attaisnojama, ka dzīvniekiem kā būtnēm nepiemīt neatņemamas tiesības uz dzīvību. Un es nezinu, kad man izdosies parunāt ar viņu par šo jautājumu, bet gribētu parunāt ar tevi. Tad runājot jā, par karu un nogalināšanu un cilvēku dabu, man šķiet ļoti interesants jautājums par to, vai cilvēkam ir neatņemams tiesības uz dzīvību, kuras ne pie kādiem apstākļiem nevar pārkāpt. Jo viens no argumentiem, kas ir izskanējis šajā diskusijā par šo tēmu, es nezinu, vai Agnes Irbus to atsaucās, jo viņa apgalvo, ka viņas grāmata nav reliģiski balstīt, nav balstīt reliģiskos argumentos, bet tikai ētikas jomā. Bet viens no argumentiem ir tāds, ka cilvēkam piemīt, ka cilvēku Dievs ir apveltījis ar nemirstīgu dvēseli, kas man šķiet pilnīgi absurdi, jo tieši otrādi, ja reiz cilvēkam ir nemirstīga dvēsele, tad viņa miesu var nogalināt jebkurā brīdī, nu tam nebūtu jābūt nekādam problēmai. No otras puses, sunim
ja Agnese ir uzskata, ka sunim nepiemīt neatņemams tiesības dzīvību, vai mēs varam tik droši būt, ka sunim nepiemīt arī nemirstīga dvēsele, nu tajā priekšstata sistēmā, kurā dvēsele ir arguments? Tajā laukā man grūti, tur, kur parādās dievi un dvēseles, tur es tā kā uzreiz saku, tas ir, nu, cits pagalms, cita smilšu kaste. Es tajā nespēlējos, man tas liekas absurds. Tajā brīdī, kad mēs sākam runāt par dievu, ja mēs, nu, uzreiz tādā fantāzijas pasaulē, pasaku pasaulē, mēs varam šo lietot argumentu, bet man liekas, ka 21. Gadsimtā, nu, man ļoti grūti nopietni cilvēkus uztvert, kuri nopietni uztver, ka ir Dievs tur paradīzes un viss šitais te herņa. Ja mēs runājam tīri tādā morāli, ētiskā plāksnē, vērtiesības atņemt cilvēkam dzīvību, manā skatījumā ir gadījumi, kad jā, mums ir tiesības nogalināt Breivīku, jā, un vēlams pat, nevis ļaut viņam kačāt pravas, ka viņam končas tur nedod vai kaut ko vēl. Jā, kurš to izlēm, tas ir cits jautājums. Ja mēs runājam tieši pa mani, es piemēram neskatu, ka man ir, nu, es neesmu radīts tam, lai karotu. Man tas liekas neinteresanti. Man tas liekas stulbi, neinteresanti, un es tajā nepiedalos. Okei, ja tu man tagad teiksi, nacionāla valsts svarīgāka vai tava dzīvība? Es teikšu, mana dzīvība, man pofīgi nacionāla valsts tādā kontekstā, ja te mēs liekam svaru kausos manu dzīvību. Vai es pats varētu nogalināt? Jā. Ja es uzskatītu, ka man apdraudējums ir gana nopietnis manai dzīvībai, jā, es dotu savu tiesības nogalināt citu. Un, starp citu, vienreiz dzīvē es biju tu tam. Biju tur viens tāds Bandjugāns, kaut ko mums tur draudēja, tas vēl bija Binijas laikā, sagrieztiņai seinu, mums tur bija konflikts, viņš mums tur nepatiesi apsūdzēja, un tu baidies vienā brīdī, jo kur katru brīdi tu jūti baigo apdraudējumu, un tad ir viena robeža, pie kuras ņi figā, es tūlīt aiziešu Čekurkalnu, man ir piķis, es nopirkšu pistolu, un kad ir tas viens brīdis, kad tu pārstāji baidīties, tu pieņem lēmumu, tu viņu novaļīsi. Tagad viņš tev ir upurs. Visu laiku tu esi upurs, un tad vienā brīdī tev tās smadzenes uzsprākst, ka tu vairs neesi, tu vairs nav tā roba tālāk, es vairs nevaru nobaidīties. Un šajā brīdī es pieņemu lēmumu, man ir tiesības viņu nogalināt, jo es jūtu apdraudēju man un manai sievai. Un es tiešām pieņēmu šo lēmumu. Labi, tajā brīdī iesaistījās policija, man visu to izjauc. Un beigās viņi paši tika viņu galā, bet es nonācu līdz tai. Jā, šobrīd es drīkstu to darīt. Bet man tas jāizdara tā, lai man nenoķer. Jo man arī cietumā negribētu sēdēt. Bet kāpēc es domāju... Es sev atļāvu šo. Kāpēc domāju, ka ar pistoli ir vieglāk nogalināt nekā ar kailām rokām? Nu, viņš fiziski bija daudz spēcīgāks. Attālums? Nē, nu, es kā... Kailām rokām vispār, nu, mēģinu kailām rokām, nu, ko... Nožņaukt? Nu, es domāju, ka... Viņš drīzāk mani nožņauks. Jautājums, ka tu arī izvēlies veidu, kā to izdarīt, tā, lai, nu, tu pats paliktu dzīvs. Jo tajā brīdī, kad tu viņu sāks apdraudēt, viņš arī tajā brīdī... Būs gatavs arī tevi novaļīt, ja viņš jūtīs, ka tu viņu vaļīt. Nu, var piezakties no muguras. Nu, nu pat, ja piezakties no muguras, un... Ja divreiz fiziski jaudīgākam Džekam, kuram ir pieredze ar tām visām lietām, nu, tu piezaksies no muguras, tu vari viņu tikai nobaidīt. Ja, viņš satrauksies. Bet kā tu viņu var novaļīt? Ja tev ir beisbola, nu, jā, tu var... Bet tad ir asinis un viss pārējais. Šaut vieglāk. Nē, tā bieži vien ir distance, kas cilvēkiem ļauj tā kā attālināt, nu, ka viņi nav paši izdarījuši to jau tad pistoli vai lodi. Bet man interesē jautājums par tavas dzīvības vērtību. Kāpēc tu domā, ka tava dzīvība ir vērtīga? Mana dzīvība ir vērtīga, man priekš manis.
Nevis priekš taviem tuviniekiem. Nē, priekš manis. Nu, varbūt kādam arī no viņiem, bet tas ir mazāk. Man priekš manis, tāpēc, ka tā, nu, man nav nekādu tur pārmiesošanos iespēju, jeb nemirstīgās dvēseles. Manā gadījumā viss tā dzīvīte ir tikai, nu, tāpat viņi drīz beigsies. Jā. Bet tieši tāpēc, nu, viņi tāpēc, tāpat beigsies. Jā, bet tāpēc man vēl ir paildzināt šo interesantumu. Man ir interesanti dzīvot. Man ir interesanti ar visu to bezjēdzību, kas notiek pasaulē, es tajā noskatot kā tādā izrādē. Un man tas ir tik interesanti, ka man vēl, ja man būtu garlaicīgi, ja es pats sev būtu garlaicīgs, droši vien tad nebūtu starpības. Bet man ir tik interesanti. Man pat ir interesanti, kā tur, blin, Spānijas čempionāts beigsies. Tās Žirona tomēr izjāsto Madrids Reāli vai ko. Man ir interesanti tās... Tik daudz vien tās grāmatas, kas jāizlasa, tik daudz tās bija nārtkau filmas, kas jānoskatās, tik daudz foršu sarunu, nu. Es vēl gribu pakaifot, bet, ja tu man saki, bet kaut kāda nacionāla valsts, vai tu tagad beidz kaifot nacionālas valsts vārdā, vai tagad, davai, ienāca divi džeki, tevi noviļiem un uz 100 gadiem nacionāla valsts te stāvēs. Jā. Da pašļi dīrst. Sacitu, es... Šādu upuri es nenesīšu. Es intervijā ar Imantu Kalniņu. Tu intervēji Imantu Kalniņu? Mm-hmm. Sen jau, Rīgas laikam. Viņš daudz runāja par pasaules galu un par to, kā viss liecina, par to, ka nu, viss iet uz galu un kā tas viss beigsies. Un, un pats jau viņš jau toreiz bija vecs un turpina novecot. Arī šobrīd. Un es viņam jautāju, vai viņam patikt, vai viņam gribētos tā brīdi, sagaidīt to brīdi, kad pasaulē ies bojā, nostāties kaut kur klints virsotnē un noraudzīties uz to visu. Un mani pārsteidz, ka viņš bija diezgan samulsināts par šo jautājumu, viņš nebija par to laikam domājis. Viņam nebija īpaši viedokļi. Man, nu, viņš nesniedz man nekādu spožu atbildi šo manu, kā man šita toreiz tik lielisko jautājumu. Jo, acīm redzot, man pašam to brīdi likās, ka tā ir interesants variants. Ok, samierināties ar to, ka pasauli iet bojā, cilvēki iet bojā, viss grūst, viss ir slikti. Bet vismaz sagaidīt to brīdi un ieraudzīt, noskatīties uz to visu. Man šī te interesantāka dilēma, uz kuras es vēl nevarēju atbildēt. Vai es nomirstu un viss turpinās, vai tagad, nu, kā trīsa filmā Melanholija, mēs visi ejam kopā bojā. Un man droši vien, nu, tīri individuāli būtu vienkāršāk ar visiem kopā aiziet. Es zinu, ka nekas nepaliek. Nekā es aizēju, te viss turpinās. Un tad man likās tīri egoistiski un dīvaini tā domāt. Jo tad domā, arī mani bērni lai aiziet, bet mēs ejam visi kreizē un... Tad kaut kā pret to tu izturījies, nu, ka visi tā visi. Bet arī tev bērni necietīs par to. Viņam nebūs bēdīgi, jā, ka tu esi nomirs. Kaut kā arī debīlā pasaulē jādzīvo, kurā jā, varbūt arī ar kodola raķetēm beidzot šaudīsies un agri vēl šaudīsies. Bet Imants Kalniņš, lai arī tu saki, ka viņš noveco, viņam ir ļoti... Skaidrs prāts attiecībā uz politisko situāciju pasaulē. Pagad, viņš atbalstīja tas... Putinu, kā spēcīgi vadītu. Nē, viņš neatbalstīja Putinu. Tas ir tā primitīvi paķert kaut kādas frāzes bez konteksta. Viņš neatbalstīja Putinu. Viņš redz vienkārši to spēli kopumā, to laukumu. Un tur ir daudz patiesības, bet skaidrs uzreiz kaut kāda izrauta frāze no konteksta, uzreiz, viņš ir tur, viņam jau ir maz, viņš neko nesaprot. Nē, viņš tieši ļoti labi saprot kaut kādu to kopējo rasklotu. Un, diemžēl, mums arī, nu, cilvēki, kas kaut kā redz to kopējo rasklotu, viņi ātri tika iemesti, kā tu saki, Puķina atbalstītājus. Tikai vienkārši, es tikai nesaprotu tie visi, kāpēc visi tie homofobi, nekļūst par Puķina atbalstītājiem neskatēt, tad viņi ir konservatīvo vērtību pārstāvi. Uzreiz citos kaut kādos rasklodos, viņi ir tā kā, tu esi puķinists.
Tas ir tik stulbākais arguments, kāds ir šodienas Latvijā. Pie jebkura viedokļa pievilkt, tas ir putinists vai neputinists. Tad mēs varam visas latviešu konservatīvās vērtības, kuras manā skatījumā radušās padomu laikā, jo tur pārāk mazi posmi, lai rastos kaut kādām konservatīvām vērtībām, plus padomu laiks, tie 50 gadi, ir pietiekami ilgstoši, lai nekādas tādas vērtības nesaglabātos, lai viņus totāli nomainītos, un tas, ko mēs šobrīd aizstāvam, tas ir padomju konservatīvās vērtības, nevis latviešu konservatīvās vērtības. Un tas ir diezgan klajs skaidrs. Ne, šajā vēstures skaidrojumā ir, nu, mani vienmēr pārsteidzis tas kaut kāds laika periodu ietekmes svars. Un man liekas dīvaini vērot, ka cik jau vairāk kā 35 gadus faktiski pēc padomju sistēmas sabrukuma tā ietekme ir tik spēcīga. Salīdzinot, piemēram, ar to, kāda bija ietekme, nu, kā mainījās ietekme, piemēram, pēc tās pašas oktobra sacelšanās, ja, 17. Gadā, kad pagāja pāris, 5-10 gadi un pilnīgi nomainījās sabiedrības domāšana. Tur ļoti strauji mainījās, nebija iespēja uz kaut ko nostabilizēties. Tāvākšķi radikāli mainam. To var skaidrot ar to, ne, nu, strauji mainījās arī 90. Gados. Ļoti daudz kas, bet... Bet tur bija posmas 50 gadi nemainīgs. Nē, pirms tam taču bija 200 gadi Krievijas impērijas vai vairāk. Un kur tad ir mūsu tās latviešu vērtības tajos mazajos posmiņos, tur kaut kur 30. Gados? Jā, un sap citu, jo tās 20. Gadu latviešu vērtības ir tik spēcīgas, ka viņas joprojām turpina atbalsoties cilvēkus, kas to vispār nav pieredzējuši. Nu, bet tu saproti, ka tās vērtības nav tā. Tagad mēs pēkšņi nodibinājām Latviju, un tagad mums ir kaut kādas latviešu vērtības, ja mēs 200 gadus, kā tu saki, dzīvojam pie kaut kādas Krievijas impērijas. Pēkšņi mēs uzradījām latviešu konservatīvās vērtības. Nē, mēs dabūjām brīvu valsti, bet tās vērtības tā vai citādi nāk līdz no iepriekšējām paaudzēm. Tu viņas nevari tā pēkšņi vienā vietā tagad. Mūsu vērtība uz tāda ģimene tāda, un pēkšņi vienā vietā, nu, no jauna īsu brītiņu padzīvot, tad uz 50 gadiem to visu aizmirst, un tagad sāk dzīvot it kā pēc kaut kādām latviešu vērtībām. Kādām? Kad viņas radās? Tajā mazajā sprīdītī, tur mēs pēkšņi izveidojām necami stipru kaut ko, kas pa 50 gadiem, nu, tas būs. Nē, tie laika posmi, ko es gribēju teikt, ka tie laika posmi ir relatīvi, un iespējams, ka arī... Nu, kaut kā, nu, nevis propagandas, bet vienkārši tās sociālās ietekmes rezultātā transformējas ar laiku. Bet es atcerējos, kā vienā diskusijā pirms geju praida, viens konservatīvs diskutētājs man televīzijā teica, ka latviešu brīvības cīnītāji 18. Gadā necīnījās par to, lai te vīrieši ar vīriešiem precētos. Un es viņam teicu, nē, viņi cīnījās par brīvību. Nevis par kaut kādām konservatīvām vērtībām. Viņi tieši otrādi, viņi cīnījās par to, lai visu mainītu, lai cilvēks būtu brīvs. Tā ka, nu, tie priekšstati vai interpretācijas par to, kas notika pagātnē, var būt ļoti atšķirīgas. Bet tāpēc, laikā mēs šobrīd, nu, jebkuru citu tādu, redz, tu pats uzreiz, ja cilvēkam ir citāds viedoklis, tu uzreiz, tas putinists. Mēs tad pieņemam, ka cilvēkiem var būt dažādi viedokļi par visu, kas notiek. Mēs te kaut kur vienā no sarunām, kur vēl, laikam, nav iznākusi, ar Seņko runā par to. Ja mēs tomēr, ja nu atklājās, ka tomēr Amerika kaut kādā mistiskā veidā ar Krieviem vienojās, ka viņi trīs dienās paņem Ukrainu. Un ja nu tas kaut kur atklājās, ko mēs tad ar to visu darīsim? Nē, nu par Amerikas politiku viss kaut kas ir atklājies par 20. Gadsimtu un citiem. Visu laiku tiek atmaskoti un nāk gaismā kaut kādas vienošanās un negodīgas politiskas rīcības. Tāpēc arī šis nav likas pārdabisks. Bet es tomēr domāju, ka notiek progress un tas mainās.
politika mainās. Arī. Nu, pēc viņi rādīsies, ka bija šādas sarunas, ko mēs to darām. Kāpēc mēs tagad kaut kādus savas valsts intereses ierobežojam attiecībā uz kaut kādu naudas pelnīšanu no Krievijas? Ukraina turpina pelnīt naudu sadarbību ar Krieviju biznesu turpina. Tas liekas dīvaini. Priekškabums. Nu, naudas pelnīšana ir kaut kāda vērtība. Valsts interese ir arī finanses, protams. Mēs taisam ciet skolas, čakarējam cilvēkiem pensijas, bet nu, mēs ar Krieviju tur kaut kādu naudu no viņiem nenopelnīsim. Ukraina mierīgi nopelnīs, bet mēs Ukrainas vārdā atteiksimies no tā. Nu, nav kaut kāda nu, pārākajā pakāpē divkosība. Tajā visā. Un kaut kāda muļķība. Ir reāla politika, ir reālās intereses. Grib tagad kaut kādi šitie arābi miljardieri Andrejostā 3 vai Zečesovā vai Andrejostā 3 miljardi ielikt. Mēs tagad cilvēks, bļēķ, viņi tur kaut kad ar kaut kādiem čečeniem vai Baltkrieviem sadarbojas. Lai investē fucking pofik. Visa Eiropa, visa pasaule darbojas pēc savām interesēm. A mēs tagad tikai tādi vienīgie lohi, kuri tagad sludinās, mēs neko, ni. Pak, bet ir zināms skaistums tajā būt vienīgajiem lohkam. Stumā vienmēr ir skaistums. Būt vienīgajiem lohkam, kurš rīkojas pareizi. Naivākā beibe ciemā arī vienmēr ir skaista tieši caur to savu naivumu. Ka viņi jebkuram pretī nācējiem uzticās. Tu teici, ka tu uzskati, ka dzīves jēga ir bezjēgā. Tajā pašā laikā. Nevis dzīves jēga ir bezjēga, bet ka ir, nu, ka nav dzīves jēgas. Tā pašā laikā tev bija diezgan strikts, skaidrs arguments par to, kāpēc tu gribi turpināt dzīvot, nevis nomirt tagad un tulīt. Jo tev ir interesanti. Vai tas nenozīmē to, ka interesanti dzīvot arī ir tā dzīves jēga? Jā, manā gadījumā noteikti. Līdz ar to es tāpēc saku, šī bezjēdzība ir skaidri apzināta. Nu, var vieglāk dzīvot, kad tu piedod tam savam dzīves gājumam kaut kādu jēgu lielāku un skaidri, ka tur ir kaut kāda apziņa un tā. Jā, vienkārši šeit un tagad pavadi pēc iespējas interesantāku to laiku. Vai tā ir jēga? Nezinu, bet tas ir for fun. Vai tu varētu vēl interesantāk dzīvot un pavadīt laiku nekā šobrīd tu dari? Iespējams. Pie palielinot kaut kādu naudas plūsmu savā virzienā, es pieļauju, ka es varētu intensificēt vēl kaut kādu savu dzīves interesi, kaut vai caur to pašu ceļojumu. Ja, pagaidām es tur varu atļauties divreiz, trīsreiz gadā paceļot. Es maybe atļautos biežāk. Jā, būtu interesantāk. Darot pār citiem? Nereiķinoties ar citu? Interesēm un vajadzībām. Tas ir baigi vispārīgi. Nē, nu pavisam vienkārši. Tiemēr es teicu, ka tev interesē iepazīt sievietes. Kad tu pēdējo reizi ar mani runāji? Vairs nav interesanti. Kurā gadā mēs runājam? Jā, ok. Arī vīrieši? Jā. Arī vīrieši. Tikai ne seksuāli. Un sievietes ir jau tagad jau mierīgāks ir. Nu. Nē, nu tas tāds triviāls diezgan, protams, un pliekans piemērs. Ir ļoti interesanti gulēt ar pēc iespējas vairāk sievietēm, bet ir skaidrs, ka vienā brīdī, nevis vienā brīdī, bet nu visu laiku, tu nodari kādam pāri ar to. Jā, sapratu tev. Te, nu, tu beigi lokalizēt tēmu, bet jautājums ir... Nu, tas tikai piemērs. Jā, jautājums ir... Ir kaut kāda ētika, ko mēs zinām vai nezinām, ja? Nu, ja manā gadījumā reliģija noņem nost, nav nekāda sakara. Likumi, kā mēs saprotam cilvēku izdomāt, tu ar tiem negribiet nekādā, nu, tu negribi sēdēt cietumā, ja? Tāpēc tu šo spēli ievēro likumus. Tagad mēs runājam par morāli, ja, un vispārēji. Kas ir atkal izdomāta katrā ģeogrāfiskā laukumiņā sava, ja? Tikai šajā gadījumā tev par to neliek cietumā. Un tad ir jautājums. Kad kādi onkuļi un tantes izdomā kaut kādus noteikumus, pēc kuriem jāspēlē, tad ir jautājums,
Vai tāpēc tam ir jāspēlē? Ja mēs runājam par konkrēti likumiem, jā, tev ir jāspēlē, jo tu negribi sēdēt cietumā. Vai arī tev jābūt tik izveicīgam, lai tu nesēdētu cietumā, lai viņus apjātu. Bet kas attiecās uz lauku morāli, šeit nu, mēs nonākam pie tā, ka tu pats sev vari uzstādīt šos morāles noteikumus viens. No otras puses, man pavisam vienkārši, godīgi, negodīgi. Vai tad, kad es rīkojos, jautājums, no kurienes mēs zinām, kas ir godīgi, negodīgi, ja man ir reliģija, no nekāds sakara. Ja es kādu apčakrēju, es pats zināšu, ka nav godīgi, es varēšu sev attaisnot, kāpēc man vajadzēja viņu apčakrēt. Bet sirdziņumā zināšu, ka nav godīgi. Ja? Tāpat ir šajā laikā. Ja tu esi krāpis sievietes no vienas puses, tu esi pats savu noteikumus radījis morāles laukā. No otras puses, tu sirdziņumā zini, nu, varbūt nav baigi forši. Bet jautājums, tad nav baigi forši un starp to, ka tev ir tiesības pašam radīt to morālu, kas nenonāk baigā pretrunā ar likumu. Nu, kad tu vienkārši pārkāp. Jo, nu, morāli tas ir tāpēc, nu, tepat blakus pabrauc dažus kilometrus tālāk, tur tev varbūt trīs sievas. Iedomās, šitai te ir robeža, ja? Jā. Šitai pļeviņai pāriet robeža. Šitai, ar vienu kā šeit. Tev ir varbūt viena sieva pēc likuma. Ar otru kāju tu jau iekāpi, un tev varbūt trīs sievas. Absurds pēc būtības. Tātad tantes un onkuļi izdomā kaut kādus morālus likumus. Vai tā ir kaut kāda krāpšana kāds? Es nezinu, tas ir tikai, nu, kā sabiedrība vienojas to nosaukt. Es to tā nesaucu nekad. Bet iedomājamies situāciju, ka Latvijā ir atļauta daudzsievība. Nu, ar likumu atļauta daudzsievība. Vai tu to izmantotu? Nē, es nevarētu atļauties ar saviem ienākumiem. Arī man būtu iedomājies pat ceļojumā ar trim sievām braucot. Tas parēģina, cik tas izmaksātu. Ja es būtu milinārs, maybe. Pat, bet tu viņus pelnītu. Jā, vēl. Šīs jau ir labāks sēdienas. Viņas visas trīs strādā normāli pelnu, tu lasi grāmatiņas. Un tad, kad viņiem ir atvaļinājums, vienai tad, to bišķi trīs mēnešus gadā ar vienu tu brauc ceļojumā. Jā, tā man darētu. Tad nu, tu neesi principiāli monogāms? Principiāli monogāms, redzi, tu beigi labi saliki, ja? Principiāli tas ir jau jēdziens no ētikas būtībā sfēras, un monogāms tas ir no dabas sfēras. Tu saliec kopā šito, un kas tad mums sanāk? Principiāli es ievēroju kaut ko, kas ir pretdabisks. Principiāli ievēroju monogāmiju. Monogāmija nav nekas dabisks pa lielām šajām parīpām latviski laikam. Līdz ar to tu uzreiz dabu ar ētiku sapinot, vienmēr sanāk kaut kāds kolaps. Man tas uzreiz uzkara. Monogāms. Principā, man ir kaut kāda posma, kad es esmu monogāms. Bet ir kaut kāda posma, kad man šķiet, ka tas ir muļķīgi. Vai tev ir bijuši posmi, bet esi bijis viens? Ir, bet ne pārāk gari. Teiksim, neilgstoši. Tu nespēj iedomāties dzīvot vienam? Es spēju, bet... Jo? Vienkāršāk? Mazāk interesanti. Man šķiet, ka mazāk interesanti. Man patīk, ka ir otrs bloks. Bet tas nenozīmē, ka man... Es tā kā mani biedē vientulība, nē. Man liekas, inčīgākas sievietēm, tik jautra dzīve ir. Vienā seriālā, ko es nu, pat skatos, tur izskanēja tāda nu, frāze no galvenā varoņa, ka viņš baidās pavadīt atlikušo dzīvi viens. Dumš, nu nē, nu, man nav baļi. Nu kā? Ir taču tik interesanti. Nu, man ir pašpietiekamība. Es varu dzīvot viens. Bet man ir interesanti dzīvot ar sievieti, kāpēc, lai es to teiktos no tādas opcijas. Bet, ja tu būtu viens, tev būtu mazāk ierobežojumi. Tu varētu atļauties daudz interesantākus piedzīvojumus.
Piedzīvojums tas arī tāpat var atļauties. Tas ir jautājums, ko tu sev atļauji. Bet tev ir kaut kā... Es nevaru pateikt. Nu, tā kā... Zeme ap sauli griežas. Nu, tev ir kaut kāda tā... stabilā situācija, kura tev ir interesanta un kura tev ir nebesī. Ar sievieti, kur tu dzīvo. Ja tu visu laiku kaut kur, nu, savā laikā tā varēja, bet, nu, man jau tomēr gadi ir. Man jau patīk kaut kā, ka es to pasauli arī kontrolēju. Ka man ir kaut kāda miedarbība ar cilvēku, kuru es sajūtu un saprotu un... Ar kur man ir interesanti. Es varu visu laiku mētāties, protams, bet tas posms dzīvē jau ir izgājis, ka tu tev šķiet, ka katrs kaut kāds jauns piedzīvojums ir tik unikāls un tevi barojošs. Es esmu sabarojies, vai šitik jau. Man tas vairs tā neuzāk. Tikpat labi var teikt, ka ir interesantāk dzīvot ar cilvēku, kuru tu nesaproti, nevis ar cilvēku, kuru tu esi sapratis. Nu, ja kas attiecās sievietēm, pēc definīcijas viņas nevar saprast. Jo tā, es biju to sapratni, domāju tādā ziņā, ka viņi mani kaut cik saprotu, viņi zina, kad jāpaklusē un kā es jūtos labi. Izklausās pēc pieredināšanas. Pēc kā? Pieredināšanas. Nu, kad esi pieredinājis to sievieti un viņa tevi ir ērti. Var būt. Ja viņai nav, viņa iet prom. Es arī citur. Es nekad neesmu baidījies, ka sākt visu no sākuma. Līdz ar to man nav nosacījums ieradumi, pieradumi, blīn, man tas vēl kaut kas. Tur jebkurā brīdī sākt visu no sākuma, neskatoties uz vecumu. Pafik. Bet neredzu vajadzības pagaidām. Man ir forši ar Ingu un viss kārtībā. Tūrīt viņa iznāks citu otrais romāns. Marija de Žavu. Vai tu esi greizsirdīgs uz viņas romānu, es domāju? Es ar viņu lepojos. Un tas kāds ir nu, ļoti atšķirīgs no pirmā romāna. Nu, bāds, nu, man liels pārsteigums bija. Es domāju, no kurien es to ikdienā nenojaušu, ka viņai ir kaut kāds tāds romāns, viņai ir bijis, viņai bija jāpieraksta no sevis. Tas ir pilnīgi kaut kas cits un man reāli pārsteidz, jo viņi man ātrāk nerāda tikai tikai gatavs. Jo skaidrs, ka es sākšu iejaukties un piedāvāt visādas variācijas, un, nu, automātiski. Tāpēc es arī neprasu ātrāk. Kaut kā tā. Kas ir ļaunākais, ko tu esi nodarījis kādai sievietē? Šis jautājums ietver sevī, ka es vispār principā ļaunu daru sievieti. Un tad no šiem visiem ļaunumiem man jāizvēlas lielākais. Es vispār nevienai sievietē neko ļaunu neesmu nodarījis, iegodīgi. Vai tu esi pārliecināts, ka mēs aptaujātu visas sievietes, kurām ar tevi bijis kāds kontakts, ka viņas piekristu šeit? Ja nevien tev nepateik, ka es kaut ko ļaunu viņām esmu izdarījis. Ok. Es ceru tā. Es vispār nespēju, kāpēc jānodara sievietēm ļaunu. Nu, netīši var izdarīt. Tas, ka jā. To aizē projām, tas ir ļaunums, nē. Tā ir tava brīva izvēle, un es nekad brīva izvēli nevaru nosaukt par ļaunumu. Vienkārši cilvēki vienā brīdī beidzas saprasties, un cēs gai tur, otrs tur. Iekš tā nav nekur ļaunums. Nu, dažādi mēs būtu. Dažkārt pārstāj saprasties. Ilgi pirms izšķiršanās un dažkārt nu, turpina saprasties arī a, pēc tā. A, kur ļaunums? Nē, es domāju... Sitis nāsmu. Ok. Apkrāpes arī, nē. Es pat nevaru iedomāt. Es jau būtībā labs cilvēks esmu. Man jau vienmēr
lai kā man tur pie vienas iet tas godīgums, bet jā, es varu rīkoties reizēm, bet ļoti redz negodīgi, ja īpaši, ja mēs paskatāmies pagādē attiecībā pret sievietēm, nu, es gan nedomāju, ka tas bija kaut kas ļauns, nu, šaut pa kreisi un vai godīgi, negodīgi. Tas, man liekas, dabiskas dzīves process. Līdz ar to, kad es esmu stiprs savā garā, tad es toreiz arī neuzskatīju, ka tas ir kaut kāda krāpšana vai kā. Nu, vienkārši tāda ir tā dzīve. Kad es esmu bijis vājuši, tad es tajā brīdī esmu pārdzīvojis un sapratu, ka es neesmu godīgs bijis pret tām sievām. Nu, tā dilema visu laiku paliek. Bet tās sabiedriskās normas, sadomātās monogāmijas, tas man viss liek. Es varu to pieņemt kaut kādā mērā, bet vai tas nosaka manu esamību, ne? Kādu, vai ir kāda seksuāla fantāzija, ko tu neesi piepildījis savā dzīvē? Tad man uzreiz atgādināja vienu no pēdējām tām satrību eviem, kas par ekstāzi izteicās, kur tu esi, ka viņa jau, nu, tā kā skaidrs, ka viņai filma nepatīk, jo viņa ir kaut kādā filmā redzējusi, kā vīrietis masturbē ar persiku, un tas viņai šķitis, un tas ir kaut kas forši. Un tad tu uzreiz saproti arī, nu, viss pārējais arī no tā mēs arī reģinām, te viņai vīrietis sievieti neliekas erotiski, jo tur vīrietis ar persiku, tas viņa nokāvis ir, ja? Līdz ar to es, nu, man perversākās kaut kādas ļoti, nu, es nevienu perversākās. Man nekad nav interesējuši, piemēram, svingeru klubi. Nu, man kā, vēl vairāk iet ar sievieti, kuru man interesē, vispār neredz nekādu jēgu. Ja kādreiz vajadzēja ielikt ķekšus tur seks trietā, jā, to es ātri tur. Pirms 100 gadiem sadarīju, lai saprastu, kas tas ir. Es neviņu, man nav nekāda tāda perversa fantāzija. Divi vīrieši, man viena nepatīk. Sievieta vai divas sievietes, viena sievietes? Bet man nekad nav, nu, tas, ko es saku, sīst sievietē, piemēram, pat ja viņai tas sagādā seksuālu baudu, tad tas nav pie manis, tad lai viņi iet pie tevis. Nekad? Nē. Kad kāpēc nekad? Pie manis? Vai ne? Pārvedu uz tevi strielkas. Nu, kaut kāds sadom mazā man arī nav nekad, nu, kaut kāda baigo, kā fenomenis interesi, jā, bet nevis kā piedalīties. Līdz ar to es nevienu. Man vien bija viena tāda situācija, kur kaut kāda krievu baby bija, bet pirms sagal miljonus gadiem, un mēs tur kaut kā kaut ko, mēs baig daudz runājam, iedzeram. Un viņi sāk stāstīt, ka viņai ir seksuālā fantāzija, nu, ka vīrietis ir vilks un viņa ir sarkangalvīta. Es sāku, man domāju, viņi jokojas. Bet diezgan es sapratu, ka tas nopietni. Un tad es domāju, mēs pie viņas tur kaut kā aizgājām, bet bija nakts un vēl kaut kas, tad no rīta es pamostos un viņi kaut kur tur otrā istabā ar kaut ko runā pa telefonu. Un es skatos tur nolikts viņas brīlītes. Un es tiešām iztaisījos kaut kā par to vilku, un, nu, es gribēju viņai prieku sagādāt. Un tad kaut kā viņi tur nāk, un es tā, wow! Un viņi uzreiz tā, viņi kaut kā ātri norentējās, un viņi to sarkangalvīti, un, nu, tur kaut kas, nu, es mēģināju izpatikt viņai. Man tas liekas stūbi, debīli. Es mēģināju izpatikt. Ne, tā varētu būt bērnības trauma, izdzirdot to pasaku agrā bērnība un seksualizējot šo stāstu. Varbūt, ja tur kaut kas ir tāds. Par tām seksuālajām fantāzijām, kad man uzdod šo jautājumu, es nespēju neko atbildēt, jo man nav seksuāla fantāzija. Tev vispār nav? Nu, es man liekas, es uzaugu no pubertātes laikā. Es uzaugu ar to, ka es lasīju seksuālās medicīnas grāmatas, nu, to pašu Zālīti. Mīlestības vārdā? Mīlestības vārdā. Tikko, jaunā laulības grāmata. Kurš tikko teica, ka iest, kaut kur es pavīdē informāciju, kāds iestudēs šo grāmatu? Mīlestības vārdā Zālīši. Jā, bet tur man interesantākais bija tā nodaļa, kur bija seksuālās novirzes. Un tur bija vienkārši tāds katalogs. Tur bija visas seksuālās novirzes uzskaitīts un aprakstīts ar piemēriem, krāšņiem. Vai mazāk krāšņiem, un es
toreiz visas tās seksuālās novirzes tā kā piemērīju sev un izdomāju, kas man interesē, kas man neinteresē. Seks ar dzīvniekiem, fuj, sadomozo, garlaicis, nu, neinteresē vispār. Kaut kādu voārisms interesanti. Man vienmēr interesēs kaut kā novērot cilvēks no malas. Un tā tālāk, tā ka, nu, tas, ko var dēvēt par seksuālām fantāzēm, es droši vien to izslimoju diezgan agrā savā seksuālajā pieredzē. Es varētu teikt, nu, līdzīgi. Man izņemot vienu periodu, kad es kaut kādos, nu, 26 gados rakstīju romančiku, kur viena nakts, viena lapus. Bet tas viss bija tāda Artūra Rembo stilā, poētiski. Un tad tu vienā brīdī saproti, lai, nu, katrs tavs solis būtībā ir teksts. Un tu sāc iet uz kaut kādām provokācijām, plus tai laikā es sapratu, viena sieviete, viena nakts, vairāk nekādu attiecību, lai kā tev patīk, tu strikti. Viena lapuse, viens notikums, bet tev visu laiku jādomā, kā tu izdari kaut ko tādu un runā kaut ko tādu, lai tas varētu pārvērsties tekstā. Un tad es atceros, ka vienreiz nevarēju vairs saprast, ko vēl tagad izdarīt, ģildē kaut kāda balle, un es sapratu, man vajag viss. Nu, miesās apjomīgāko, baby, jo tas man būs kaut kas jauns, un tas, un tur ir baigi foršās bebes, un man tās foršās bebes patīk tā, bet es jau tā, tur gan bija mazohistiski, es gāju lūgt to, dejot to, nu, viņi tur bija kaut kāds 150 km varbūt pārspīlē, bet 130 taču, un jā, un tas bija tā, tas bija ļoti dīvains piedzīvojums. Tā naktas man palikusi joprojām pie tā, ka tūkstotas citas varbūt pazudušas, bet tā bija interesanti. Bet tas bija pats dīvainākais. Viņi visu laiku tev uzdeva jautājumus. Jo? Kāpēc? Kāpēc viņa? Jā. Tev bija jāatbild. Bet es tu nevarēju godīgi teikt. Tas priekš lai piepildītos, teksta, kas rakstos teikts. Žāk, ka es to visu tekstu pēc tam, tur bija jau 170 lapuses, es sadedzināju kaut kādā vienā emociju debīlu brīdī. Līdz ar to latviešu literatūra ir tur, kur ir, nevis aizgāja pa citu ceļu. Lai cik tas smieklīgi neizklausītu. Un kaut kā tā, Ilmāri, davai, iedzeram Shinobi. Trīs jautājumi. Vēl tev ir. Laikam jāsāk lēnām beigt. Seksuālās fantāzijas bija tāds drosmīgākais jautājums. Bet es tev neko nespēju piedāvāt. Vai tev nekad nav interesējuši vīrieši? Nē. Tiešām nē. Tas dīvaini, vienreiz no Stavšovs teica. Tāpēc tu visu laiku precies, un to tā sievas maņa, tu vienkārši meklē vīrieti. Cik tu esi geji? Patiesībā. Nē, nē, tad man pat nav bija kaut kad vienreiz pāli jaunībā. Likās, ka tie visi rakstnieki un dzejnieki un mākslinieki tiks visi ģēni, neskatē izrādās geji. Un ka mēs ar čomu tā kā izdomājam, nu, bēc, tur kaut kas ir. Ja tu gribi būt ģeniāls, tu tā kā, nu, jāpamēģina arī tajā lauciņā. Un tad mēs tā kā nolēmām tieši reāli, nu, davai, do it, sadzērāmies, aizgājām tur, mēs kaut kā tur dzīvokli īrējām, noģērvāmies un davai, un tas likās tik predabiski, mēs tā sasmējāmies, piedzērāmies un aizgājām vecenēs. Normāli to arī beidzās. Bet mēs, nu, tādā prāta konstrukcijas līmenī, mēs izdomājam, ka tur kaut kas ir. Kāpēc viņi visi tur, visi Žanžanē, visi, nu, Rembo, nu, bāds, kur nepagriezies, tur viņi ir. Un visi ģēnī. Un tu domā, kaut kā. Nu jā, diemžēl, ar to visi beidzās, visi interesi. Es vienā brīdī pamanīju vai kaut kā noformulēju priekš sevis, ka man ļoti patīk lesbietas. Nu, viņas man tiešām šķiet interesantas, gudras. Bet viņas kā ierasts ir nesmukas. Porniķos viņas ir smukas, dzīvē viņas ir nesmukas. Porniķos daudz droši vien nav, viņas tēlo.
Nu, jā, drīzāk nav, bet viņas ir smuklas. Dzīvē viņas iztaisās par kaut kādiem tādiem, nu, tajā visā ir kaut kāda tā virišķība. Nē, ļoti dažādas, ir ļoti dažādas. Nu, ļoti redzes gadījums, ka tur, oh, lesbieti beigas smuk. Bet principā tas, aporniķos, jā, tur viss ir smuks. Bet tad es sapratu vienā brīdī, ka iespējams tas ir tāpēc, ka es jūtos drošāk. Ka viņas tevi neapdraud? Jā, ka man nav riņām nekā tur jāplido, jāmēģina savaldzināt. Kas varbūt tāds, kāds es esmu. Jā. Nu, priekš tam ir arī prostitūts. Tu esi nopirds un tev nav jāiespring. Tevi tas ir interesējis? Pieredziņā, jā. Solaktam gāju cauri diezgan. Man bija visi draudzenes šokīlā lejā. Bet ne tāpēc, ka es viņas ņēmu, bet tāpēc, ka man patika ar viņām runāties. Viņas dalījās tu jūs astos. Nē, nu, tur dzīves pieredze droši vien. Viņas dzīvoja tu pagarbos, tur sēdēja un gaidīja klientus. Un, bet, nu, es viņas nepirku, es viņu nevarēju atļauties toreiz. Bet tad Vilcāns atbrauc no Amerikas un mēs kaut kur gājām iedzert. Ejam pie, tur pie meitenēm, viņš kādā meitenēm. Nu, es pie prostitūtēm čakielā. Viņš saka, jo, okay. Un mēs tagad ejam iekšā un tur sēž vairāk galdiņa ar tām meitenēm. Viņš saka, ej, Džili! Un tas Vilcāns tā uz mani, okay. Nu, no malas tas, es pēc tam tik tā izskatās, nu, tā kā man viss šitās, es tā kā sutenēps, viss kā draudzenes. Bet beidzās tas ir to, ka viss kaut kur izšķīda un palika kaut kāda viena skolotāja mūzikas, tāda gana gudra. Un es viņu nebiju redzējis, bet viņi tur palika, mēs tur sēdējām, runājām, un Vilcāns komponists, mēs tā sēdējām un sēdējām. Un beigās mēs sapratām, ka mums ir kaut kas kopīgs, un mēs ar viņu divatā viņu tā kā paņēmām, aizbraucām kaut kur tur uz Jūrmalu pie Vilcienu uz māju. Nu jā, bet mums bija diezgan maz naudiņas, bet mums sanāca. Te viņi aizgāja pie viena, tad atnāca pie otra. Un pats labākais no rīta viņi saka, bet viņi ļoti inteliģenti un mūzikas skolotāji. Viņi no rīta saka, tā kā varam iebraukt brokasts, kafiju, viņai jau viss patīk ar mums runāties. Mums naudas arī nav. Viņi teica, labi, viņi liek brokasts. Nu, izsakot tās brokasts, viņai izmaksāja vairāk nekā mēs samaksājām viņai par to nakti uz diviem. Un tas bija tik aizkustinoši un tas bija tik skaisti. Bet ja par prostitūtēm, tā man krutākā pieredze bija tāda, nu, Pēterburgā, Zelta maskas laikā. Tu aizie naktī, nu, pēc visiem pasākumiem, naktī uz bāru, un tur viņa sēž, viss žurnāli vāki. Un tad tu kaut ko tur sāc, un ir okei, okay, un tad tu pēdējos tur kaut kāds $200, jau pēdējā nakts. Okei, okay, tur viņa aizies numuriņu stunda, pēc tam kaut kādi miesargi tevi izmet, nu, tā kā uzreiz zvano un viss. Bet tam viņi iet apakaļ uz bāru, tu saproti, ka tev arī aliņš vēl sanāk, vēl pasēdēt, parunāt. Un tad pēc tam, neskatoties to, ka tev vairs, nu, kaut kādi aliņi sanāk, bet tu viņu vairs nevar paņemt. Un viņi vienā brīdī, mēs turpinām runāt, un saka, davai, viņi kaut kā apjās tur tās kameras, viņi zina, kad maiņa mainās. Un tas bija tik interesanti, ka tā viena pati sieviete, viens, kā tas notika par naudu, un otrs, kā tas notika, tā kā viņa grib to darīt. Par naudu pat bija gandrīz aiforšā. bet tas bija sen. Bet vai tu nosodi prostitūciju? Nē. Tas ir tik dabiski, kā cik vien var būt dabiski. Es nosodu likumus, kas to padara nelegāli. Sapratīt, tu zini, ka Amsterdamā tagad, Amsterdamas tā mēra teica, ka viņiem jāmēģina legalizēt koksu. Lai to varētu kontrolēt. Koku. Tāpēc, ka savādāk ar to cīnīties nav iespējams. Vienīgais veids ir legalizēt. Un kontrolēt šo biznesu. Tas ir baigi revolucionāri. Es nezinu, kā viņi to var izdarīt. Bet viņi jau tur bija pasākuši ierobežot visu kaut nu arī. Jā, un tagad viņi grib legalizēt koks. Labi, pēdējais jautājums. Cik ilgi tu domā dzīvot? Nē, kā tu gribētu nomirt? Pašīgā. Nu, paga. Skaidrs, ka es tur
Neslimotu tā, ka es esmu atkarīgs, kad es tuvojos dārzenim, nē. Es tikko nojaustu kaut kādu. Bet tas visdrīzākais scenārijs. Tad es šaujos. Nē, es par apgrūtinājumu nevienam nebūtu. Absolutely. Un pat ja pēkšņi notiek tāds brīdis, ka tu man ir no sievas garantija, ka viņi visi atradīs veidu, kā man novaļīt, ja es pats vairs nevarēšu to izdarīt. Nu, tāpēc, ka tas ir bezjēdzīgi. Kaut kāda dārzaņa eksistence priekškā. Interesanti. Nu, jauna pieredze. Nav tur vairs pieredzes. Tu vairs to nespēji apzināties. Jauna pieredze ir pieņemt šo lēmumu, ka, kam īsaka lielāko brīvības izpausmi pašnāju paveikt, tur ir kaut kāda jauna pieredze. Bez ilūzijām, ka tev ir kaut kur nākotnē vēl kaut kādas iespējas, kaut kur pārradīties vai vēl kaut ko dabūt. Bet tu esi domājis par pašnāvību? Kaut kad jā, bet pēc tam, man liekas, pēc tam man tas šķita jau tik muļķīgi, nu, tu vēl var tādas atrakcijas ieviest dzīvē. Es pat nevaru iedomāties, kam būtu jānotiek. Jā, tādā gadījumā, ja es esmu jau tuvu dārzuņu stāvoklim un neizbēgams beigas, jā, bet, ja man kaut kādas psiholoģiskas problēmas, to es nevaru iedomāties, jo tā dzīve ir tomēr tāda. Nu, tu visu laiku spēlē, viss ir, tu skaties visu kā spēli un tā tu arī tajā piedalies. Un vienā brīdī tev nepatīk, kā tu esi saspēlējis pozīciju un par to tagad davai stājos ārā no spēles, tas tik bērnišķīgi un stūbi. Nē. Ir tik daudz variantu. Dēļ jebkurā aizmaltas promocāts no jauna no nulas. Pie tiem pašiem arābiem. Par to gan es domāju, kā es varētu, nu, līdzīgi kā rītups, ne jau pēc nedēļas parādu atklāt, ka es, bet tā, ka es vienkārši aizpišu kaut kādiem arābiem un dzīvoju un mēģinu tur no nulas sākt dzīvot, jā, es esmu domājis. Kāpēc tieši man tas ir kārdinoši, es ne... Man tieši kaut kā tur īstāk, nepastarpinātāk tā dzīve. Nu, tas ir, nu, kaut kas ir radikāli cits. Ja es sāku dzīvi no jauna, tad kaut kādā tādā vietā, kas ir radikāli atšķirās. Kāpēc? Kaut kādā Spānijā, kur ir apmēram tas pats. Kāpēc no Amazonē vai Tibetā? Nezinu, var arī tur. Tibetā tur pārāk daudz šito visu zvārgulīšu. Un visu šito te džeku. Tie te, man tas droši vien kaitinātu. Kā jau mēs redzam, jau vairāk budiski, jau debīlāk politiskā sistēma. Tā kā Mjanmā visi budisti, bļaģi, viens apvērsums pēc otra militārs. Nu, come on, kur tad tā enerģija darbojās? Nu, visi pat jopka ir. Varbūt viņus pārējiem strādā. Notur pārējo pasauli līdzvarām. Viņi strādā uz Amerikas patērētāju un Eiropas patērētāju sabiedrību. Mēģina kaut kā viņiem sūtīt tos garīgumus. Sūtīt man pēdējā vilšanās. Es jau vairs arī nevienam mezotēriķim, ja es sanāku tur viņiem plus mīnus uzticējos kaut kādos viedokļos. Tagad vairs neuzticos, bet pēdējās, vēl viens pēdējais mohikāns, kas man likās, nu, kaut ko jēdzīgu var pateikt, tas bija Sadhguru, kamēr viņš nenonāca pie Sobčakas uz interviju. Sobčak vienkārši viņam uzdod normālus sakarīgus jautājumus konkrēti. Un viņš tā peld un ar vecām frāzēm, ko viņš visur lietojas, viņš nespēja atbildēt normālajiem jautājumiem. Tas likās, patiesībā, viņa man viņu nočakrēja. Viņš jau bija tāds, kurš šķita, ka ir iedzīgs. Un tagad viņš tagad tāds, nu, primitīvs politiķis mēģina neatbildēt uz jautājumu, bet pateikt kaut kādu priču gudri un domā, kā gribi, tad tu saproti, ok, arī šitas nav. Bet tas man apmēram, man nevajag priekšstats par pasauli. Es tev izstāstīšu pēc pāris gadiem, kāds ir, ka tu visu laiku iznīcini priekšstats. Viņi visu laiku nekam nepieķerties, nekādai koncepcijai, neko. Jo tas ir baigi kārdinoši, kaut kādas domas ar tevi sasaucās. Ā, jā, tas ir forši, to tas der manā tajā uzbūvē. Tika tev nav. Ā, ja tev patīk, tu dzirdi to, bet tu delīti. Nē, man ir tā, ka es
tiklīdz izdzirdu kādu koncepciju, es cenšos viņu apstrīdēt un apšaubīt. Pat ja es viņai piekrītu, man liekas, viņa skaista, laba un labu nesoša, es mēģinu atrast kaut kādus argumentus pret. Jā, tu iedarbini kritisko domāšanu, bet tas nozīmē, ka tu jau no kaut kādas koncepcijas sāc atspērties, lai tu varētu graut šo. Un tu nevari tukšā viedā uzdarboties pret to. Drīzāk vienkārši tāpēc, ka tas ir interesanti. Jā, bet tas nozīmē... Man tas ir interesanti. Nu jā, protams, tāds sports. Stikla peglīša stēle, tas, ko es ejot cauri gadiem visām filozofijas, visām klasiskajiem filozofijām, Hegeļiem un visam pārējiem Kantiem. Ja tu vienā brīdī saprodi, nu, ka arī filozofija ir bezjēdzīga, tas ir foršs tāds sporta veids, kurš ir tikai izredzētajiem, bet kur neviens reāli pie patiesībām nekādām nenonāk. Ir tā šķietamība, pašiem tā pārliecība, un tā viņi to ņemās. Tas ir tāds, sauc izredzēto loks, tāds masona loža, tikai filozofa loža. Nu, pie patiesībām, kurš tur nonāca? Hegels nonāca, Kants nonāca, kurš? Vienīgais Šēlings. Katrs. Kurš? Katrs nonāca. Wittgensteins. Ne, viņi... Katrs nonāca pie savas patiesības. Jā, nu, redzi, nu jā. Katrs pie savas, tad nav kaut kādas universālās. Līdz ar to bezjēdzīgi ar to visu. Bet man joprojām patīk tādā izklaides variantā vēl palasīt arī to pat to pašu Schopenhauer man mīļo. Schopenhaueris, Nīče, tie divi tādi arī man bija viss, nu, tā kā bāzes džeki, kuri man visvairāk uzrunāja. Un, nu, pēc tam Heideggers, maybe. Bet tāpēc liekam, nu, ok, var viss Husserla fenomenoloģijas, viss interesanti kaut kādā attīstības posmā, viss Hegeļa. Kā Džeks var iedomāties, ka viņš var visu pasaules uzturi ielikt sistēmā un viņam nekas te nepazudīs? Viņš visu tā kā no visām pusēm paņēma. Nu, kādai jābūt smadzenei, nu, tur ir galvā viss. Nu, tā kā tev ir uzbūvēts visa pasaule, visu sapratu. Un tu to izlasi, un tad... Nu, bļā, kaut kā pa īsu. Kaut gan es tur pusi tas ir lepni teikt. Daudz ko nifiga nesapratu. Tāpat kā Aristoteļa loģika, man liekas, pilnīgi bezjēdzīga. Beidzam? Beidzam. Pēdējais. Kas būtu pēdējais, ko tu gribētu pateikt pirms miršanas? Vienmēr ir tās frāzes. Jā, tā ir viena no manām mīļākajām grāmatām. Slavena cilvēka pēdējās frāzes. No, vien... no? Tu par to domā? Tu tagad es jau jūtu... Ko es gribētu pateikt? Nē, man, nu, kā man tā mīļākā grāmata, tāpēc, ka smieklīgi, nu, ko cilvēki sarunājuši pirms nāves. Tu gribas kaut kādas pēdas, tā skaisti. Tā ir interesanta klišē, kāpēc cilvēkiem ir iestāstīts, jā, ka viņiem vajag atstāt aiz sevis kaut ko. Tu bail no nāves? Nu, tā kā bail, bail. Es vienmēr esmu domājis, ka nē. Bet? Bet te pašā slēpjās, laikā, bet? Te pašā laikā es nekad neesmu gribējis izdarīt pašnāvību. Bet... nē, es kaut kā mēģinu saprast to situāciju, kurā ir jāmirst. Kurā tu vienkārši izbeidzies? Jā, jā, jā. Un... man liekas, ka domājot par to, mēs atrodam neskaitāmas situācijas savā iepriekšējā dzīvē, kurā tas varēja notikt. Un nekas īpaši nebūtu mainījies. Būtu tev prāt? Nē, lūk. Tā es tev saku, ka nav jāgas. Jā. Ātrāk, vēlāk. Es tāpēc vienmēr saprotu dziļās sērās paziņojumu, ka Džeks kaut kāds svarīgs sabiedrībā aizgājis 96. gados. Nu tā, ko tur dziļā sērās? Tas tik dabiski, ko mums tagad par to jāpārdzīvo. Forši, viņš vairs nemokās, viss kārtībā. Man tas vienmēr kaut kā... Varētu kaut kā ieviest
ar prieku sabiedrība. Paziņojam, jā. Ka Džeks beidzot ir aizgājis normālos jā, medību laukos, jā. Kur viņam būs svaigas jaunas meiteņu dvēseles, jo dvēseles nenovec. Svinēt šo aiziešanu, nevis bēdāties par nu, to. Jā. Man ir, zini, kad viss vairāk es iedomājos, kas kaut kur es tā kā viens komandējumā Liepājā kaut ko mēģinu izrādīt, bet naktī nu, tu kaut kā ne tā pagrozies, pēkšņi iedur kaut kur. Domā, o tagad ja nu kas? ja nu kas? ja nu kas? Tad es te viens, tad kāda tā būs? Kaut kādu uz īsu brīdi kaut kādas tādas domiņas. Pēc brīža vairs nekas nedur viskārtībā. Pofig. Jo tā ir tā ilūzija, ka tev šķiet, nu, kaut kā, nu, cilvēks mākas tevi apjāt, ka tev tas nenotiks. Es tā konkrēti nevaru to iztēloties. Es saprotu, ka tam tā jānotiek, bet ka tiešai man tas notiks. Šis jums, es vēl te padzīvošu. Nebūs tik vienkārši. Nu, grūti ir to identicēt. Es vēl kā kas tur no gudriem teica. Es tu nāvis nav, ir nāvi tevis nav. Izrūtot, par ko lauzīju galvu. Tu ar viņu nekad nesastopies. Labi, paldies tev, Ilmār, un es tur pēc 200. Raidījumā mēs atgriezīsimies sarunas, bet pēc kaut kādu laiku, labi, mēs jau tagad baigi daudz parunājušies, bet es gribētu, ka tu atnāc, mēs apmainījamies krāsliem, un tu atnāc pie manis parunāties par tavām lietām. Es jau visu kaut ko izstāstīju šajā. Jā, esam. Nu tagad tik, cik es jau, nu, brīžē pat aizmiršu, ka man likās, man jau tā jāprask. Jo man joprojām noslēpums, un mēs kādreiz bijām tuvāk un biežāk tikāmies, un es nekad neatceros, ka man būtu kādreiz par Afganistānu, diviem gadiem Afganistānā stāstījis, kad tu dienēji. Tu esi to kaut kur dziļi noslēpis? Es tev nepajautāju par bērnību neko. Bērnībā? Tu nekad neizstāstījis par savu bērnību? Esu. Tas ir boring. Mana bērnība ir boring. Es darīju, ko es gribēju. Un tieši tas neteica. Ir par Afganistānu. Tā bija ļoti boring pieredze. Man nekontrolēja vispār, tikai kur gribēju divos vārdos. Un es divainā kārtā tieši pretējis. Pa stūriem nepīpēju, nedzēru. Man bija kaut kāda pretreakcija. Man bija absolūta lai brīvība. Iedzēru es pirmo reizi 21. Gadā un arī iepīpēju 21. Gadā. Pie tā, ka man bija brīvība. Dažreiz ir forši tā brīvība, un tad tev, ja man tur kaut kā baigi kontrolēt, nu maybe es tur jau sāktu kaut ko. Ja to bērnība neinteresanta. Mana bērnība... Es mācījos strīniekiem. Es vispār nemācījos. Man bija šaks, futbols, grāmatiņas. Paldies tev vēl. Tev ļoti skaists sarkanas zeķis. Kur no politiķiem tas man atgādina? Tu vēl spēlē kaziņčukos? Nē, kopš pandēmijas. Pandēmija, kopš pandēmija tev? Pandēmija atrisināja šo jautājumu. man jau ir atrisināja. Bet labi, bet man patīk. Man kaut kas tur patīk. Man nepatīk, ja tas sāk traucēt dzīvot. Bet tad, kad ir brīži, kad tu var atļauties normāli aiziet for fun, atslēgt smadzenes. Daudz tomēr nepatīkama lieta, ar kurām jāsamierinās. Tie ir finansiāli. Nu, tas ir viens, bet nu... Pats process vienalga ir foršs. Bet tu tie cilvēki apkārt, tie spēlētāji, viņi ir tik nepatīkami. Tāpēc, ka personāži. Tā ir kaut kā tajā kaziņčikā. Visi tie dīleri, kas tevi atpazīst, tas ir tik nepatīkami. Es, nu, es jau, tas pieredz, man pat patīk. Tas tevi atpazīst, jei. nu, come on, tevi taču atpazīst, jebkurš. Jā, labi. Izdzērām gandrīz pudeles, sausas, glabi pusi, šinabu! Knapi pusi. Japāņu viskiju, paldies! Labākajām tiešsaistes spēlēm un labākajiem piedāvājumiem, BCF Casino! Paldies, Salts Plus! Paldies, Balzām bārs, restorāns, superīgs krodziņš un superīgi pavadīt laiku šeit. Paldies, Ilmāram Šlapinam par šo sarunu. Man bija interesanti, bet es labprāt tiktos otrādāk krēslos vēl pēc kāda brītiņa, lai mēs
sastrādājam jaunu kaut kādu pieredzi. Jā, nodzīvo. Jā. Ok, paldies un tagad 100. Raidījums. Paldies Ērikai mūsu producentei. Paldies Mārcim mūsu operatoram. Hei, viņi neskatēļ neiet. Nu, ielieniet kadrā, lai visi cilvēki zina jūs. Viņi nezina jūs. Aizkadra rūķus. Ok, davai. Un es ceru, ka ejam uz priekšu. 18,7 tūkstoši, tas nozīmē, ka 20 nav, es nav tālu. Davai, un piedodiet, ja sanāk kaut kādi fufeļi, bet komentārus mierīgi rakstiet, es lasu. Tiešām visus lasu. Nekad nekļenčīju laikus un abonēšanu, un tas man besī vienmēr un visiem, pat tādiem pieredzes bagātiem, kā duģiem, lamoviem un tā tālāk, roganiem. Man šķiet, nu, man tas tā besī, es tev nevaru izstāstīt, Vilmāk, kad man kļenčīja laiks, es jau 100 gadus zinu, jūs katrs runājat par to katrā raidījumā, ja man patīk, es ielikšu, ja jūs kļenčiet, es principā neielikšu. Kā var cilvēki nesprast tev joprojām pat gudri tie visi vadītāji raidījumi, ka joprojām, ka jāturpina joprojām kļenčīt, atgādināt, nenostrādāt, man pretēji, es neielieku, man nepaprasīja, man patīk, es ieliku. Ja prasī, nekad agadījumā neielikšu. Sorry, tās manas problēmas. Man kļenčīšana vienmēr besīs. Ok, paldies! Tiekamies nākam pirmdien!